Ciao ciao! Ar jums kopā Signe Prestone, un mums šodien būs saruna ar Arturasu Burke. Arturas, viņš ir lietuvietis, bet es teiktu, ka ar diezgan lielu daļu iekšā Latvijā. Par to gan vēlāk mūsu sarunā, bet viņš ir elpošanas un balss eksperts. Viņš ir vokālais pedagogs, un tas ir arī tas, kā es viņu iepazinu, fakts šeit Anglijā. Un viņš ir mūziķis, ģitāris, un kas ir interesanti, viņš ir, laikam pēdējo gadu uzsācis savu ceļu šeit filmu industrijā, un par to bišķiet vēlāk mūsu sarunā, un I cannot wait, šitas būs riktīgi superīgi, un viņš ir cilvēks, orķestras, instruments, gadžets, tehnologs, viss iespējamais. Bet, jā. See you soon! Labi! Čau, Arturas Burke! Burke? Tā, Signe! Welcome to my podcast, un kā tev labi iet? Kā tu jūties? Labi, kā tev? Arī labi, nelieksim liekties, kad šis jau ir kāds mūsu desmitais intro, bet viss ir ok, viss ir pozitīvi. kā mēs iepazināmies, Arturas? Es atcaucos uz tavu sludinājumu. Vienā radošajā mājaslapā, kura ir domāta radošiem cilvēkiem, kuri meklē pedagogus, trompetistus, filmētājus, montētājus, un tur tik daudz, kas notiek, ka nevar tā izstāstīt, jo Londona ir liela vai ne, un to radošu vajadzību arī miljons ir, jā. Mājaslapa, kurā visi kreatīvie satiekas un viens ar otru, kā saka, mīja darbojas, vai ir darba piedāvājumi, vai sludinājumi. Nav nekāds noslēpums. Mājaslapas nosaukums ir Star Now. Nekāda super duper dižā mājaslapa, bet labs, kā saka, startups, kur cilvēkiem sadarboties. Un, jā. Jā, var turpināt? Tu meklēji vokālo pedagogu, es atsaucos, un kāpēc tu viņu meklēji, pastāsti tu? Par to vēl zinātnieki strīdās. Nē, meklēju vokālo pedagogu tāpēc, kad piedalījos Ziemassvētku slaš tādā kā mini kabarē šovā, un man vajadzēja pastrādāt uz vokālu, jo tur bija dziedāšana. Meklēju vokālo pedagogu, loģiski dzīvojot Londonā, meklēju, whoever. Un tad bija tā, ka tu atsaucies, un tavs vārds man bija pazīstams, bet es tevi personiski nepazinu. Un bija tāds, zināms, bet tā kā īsti nezinu, vai ne? Un mēs sākām runāt angļu valodā, tu sāki runāt latviski, un man bija tāds, jo redzi, tev tas vārds Arturas Burke, viņš nav latviskais, un tāds, kas notiek? Kāpēc tu runā ar mani latviešu valodā? Jo es no sākuma domāju, varbūt es nezinu itālis vai kaut kas tāds, bet tad es tā kā saka, ieguglēju tevi, un man bija tās, Arturas, jā, dzirdēt, zināms. Un tā kā, un jā, mēs sākām sadarboties, es sāku apmeklēt tavas nodarbības, un tad mēs bišķīt vēlāk mūsu ceļi arī sāka krustoties kaut kur citur. Filmēšanas laukumos. Jā. Kas bija arī... Tad citu tajā mājas lapā, jā, tajā Star Now arī parādījās pirmais darbs. Bollywoodas filmā meklēja tos palīgi aktierus. Un līdz ar to tā tas arī aizgāja, jā, bet tas, laikam, cits jautājums jau, vai ne? Tā mājas lapa, principā, ir daudz ko atvērusi. Visu. Visu. Nevis daudz ko, bet visu atvērusi. Visas ceļas Londonā. Jā, tas ir interesanti. Es nezinu, klausītājiem, kas klausās, es nezinu, man šeit dzīvojot jau, sanāk, 5-6 gadi Londonā,
ja tu aimingos kaut ko super duper profesionāli, un uz stāru nav mājaslapa, es nedomāju, ka tā būs īstā. Nu, tādā ziņā, ka tu tur nedabūsi aktiera baigāko tur darbu, bet ļoti daudz, es nezinu, tādiem varbūt minimālāka projekta, bet tajā pašā laikā tikpat labi tu vari nokļūt, kā tu saki, kā palīga aktieris, lielākos projektos, bet arī tur ir fotosesijas un mūzikas videoklipu veidošanas. Nu tāda vietiņa radošajiem cilvēkiem. Viena no vietiņām. Vai ne? Es domāju, skatītāji var iemest atstiņu tur, ne? Un paskatīties, jo tur tiešām daudz kas notiek un varbūt, ja kāds grib pārvākties, tad sākumā var tā kā atrast darbus un tad braukt tur. Jā. Nu jā, jā, taisnība. Jā, man liekas... Tur daudz darbi arī, daudz arī meklē pa internetu tagad. Teiksim, kādam vajag tur ierakstīt kaut ko, tur vajag tālāk. Jā. Tipa darbs no mājām. Jā, metiet makšķeres iekšā tur, vai ne? Tas gan, 100%. Un tāda tagad. Viena no mājaslapām, kas ir, man liekas, reāli kruta, ir Fivers. Es dzirdēju par tādu? Jā. Fivers ir baigi labais. Tur arī, un tu tur tiešām vari nopelnīt. Ja tev ir labi skili, dajab kādi, mūzika, filma, datorgrafika, animācija, photoshops, influencera, startup pockets vai kaut kas tāds, tad arī tas ir viss pieejams tur. Un jā, man liekas, ka baigi cool. Jā, Arturas, man liekas interesanti tas, ka tu esi lietuvietis un tomēr principā, man tā sajūta vienmēr es tevi runāju, jo pirmam kartām tu runā perfektā latviešu valodā. Vienkārši tas kaut kā tas nelīmējas kopā, bet tev tas vārds ir, vai ne, Arturas Burka lietuvisks. Un tad ir tā, tu nāc no Lietuvas, bet tad tu dzīvoji Latvijā, un tagad tu dzīvo Anglijā. Tāds, nu, tu visu laiku eji un kaut kur ceļo. Jā. Adaptējies citās valstīs. Mini backgroundiņu iedod mums. Tu nāc no Lietuvas un kāpēc mūzika, un kāpēc Latvija, un kā tu kļuvi varbūt tomēr, nu tāds, es neteiktu, nu jā, nu tomēr savā sfērā atpazīstams Latvijā. Kā tas notikās? Nu tā, mēģināšu neizplūst. Pabeidz vidusskolu Lietuvā. Jā. Mans tēvs ir latvietis, un tad, kad sabruka Padomju Savienība, mans tēvs pārvācās dzīvot atpakaļ uz Latviju. Tur bija tāda politiskā situācija, teiksim, mm-hmm. kad vajadzēja izvēlēties un tevs aizbraucu uz Latviju. Es pabeidzu vidusskolu, es aizbraucu pie viņa un iestājos universitātē. Un līdz es pārvācos, tur es katru vasaru tā kā pavadīju ar brāli Rīgā pie tēva, teiksim, mēnesi vai pārsvarā tas bija 6 nedēļas katru vasaru, pus no vasaras. Yeah. Un tā man bija, zini, tāds tā kā, nu, pietiekoši daudz laika pavadīts Rīgā, lai es saprastu, ka es gribu tur dzīvot. Un, mm-hmm. un teiksim, tas, mēs dzīvojam Rīgas centrā, vēlāk bija arī tas ķengaraks un ar visiem tur... Tas ķengaraks. Sekām, jā. Bet, jā, es atceros, tad Rīgas centrā bija tāda Vērmas dārzā rampa, tā kā tiem bleideriem, skeiteriem. Jā. Un tā kā man bija roļiki, mm-hmm. vai ne, un tad es tur tā kā sāku tur tusēt ar tiem. Un man baigi patika tas viss, tas tā kā tie skeiteri un tās punkroks un kāda tur, tā kā, ķēdītes, jā, tur visādas un tā tālāk, tur krāsainākās drēbes, zin kā, tu tur uzliec hūdī, tur maiku pa virsu. Jā. Un likās tā kā, zin kā, tu skaties MTV, zin kā, bērnībā, un tā kā, tu, nu, likās jā. Tā kā, wow, tas Vaga, ir tā jaunība. Tagad tu gribi teikt, tā kā Lietuvā tu to tik ļoti nesijūti, kā Latvijā? Klaipēdā nē, Klaipēdā ir tāds, bija sevišķi tāds, nu, tajā laikā Rīga noteikti bija daudz eiropeiskāka, nu, mm. nu nesalīdzinājumu. Tas man patika, un es atceros, atceros es Rīgā, zin, ka tur arī, kā tu saki, tajā vaibiņā nopirku tās kaut kādas drēbes, šorti tur, es nezinu, kas tur vēl bija, zin, kā, un atbrauc tur
atpakaļ uz klaipēdu un tad izēju pagalmā un visi urļiki, kas tos tāds sāka smieties par mani, jā, tāpēc ka, nu kā visi tās, Nu, bet tas bija, zin kā, es tā to saucu, tā kā klaipēda tajā laikā, tā kā viens liels mikrorajons, nu tā. Jā. Un tur tā kā bija, klaipēda ir ļoti skaista vecpilsēta, bet es biju tajā, tā klaipēdas, tā vecā daļa ir, teiksim, ir maza, un jā. Tad ir, padomju, laikā uzbūvēti mikrorajoni. Un viņi ir tā kā, ja Rīga, viņi ir plašumā, vai ne, tad klaipēda ir tāda, tā pilsēta ir tāda diezgan tāda, pagara, teiksim, okay. 2 kilometri plašumā un 13 kilometri garumā. Nu tā, un tad tie mikrorajoni, un tā, un es biju tajā mikrorajonu galā, un visu, ko tu redzi, zin, kā ir tā kā, nu, mikrorajoni. Ārpasīte. un līdz ar to tur, nu, tā kā, ja tu esi kaut kāds savādāks, tad ļoti labi var pamanīt. Tad iespējams tu dabūsi, jā, tādu piespiedu masāžu. Fucking hell, ak, Dievs. Nu tā, jā. Bet nu jā, par mani smējās, un es sapratu, ka, nu jā, ka es gribu būt radošs cilvēks, un Klaipēdā nebija tā vide, kur es varētu būt radošs, un es negāju mūzikas skolā, mani nepieņēma, un, bet tā, zini, tā, tas, kaut kāds var tas sapnis kļūt par to mūziķi, viņš bija tāds, nu, neizsitams no galvas, jo tie mākslinieki, zini, kā, ka tu piezimsi ar to, ar to ideju, un vai ne pat ideju, nu, jā, teiksim, tas ir kaut kāda tāda vajadzība pēc pašas pausmes vai kaut kāds uzmanības trūkums, zin kā, vai mazvērtības komplekss, kuru gribas kompensēt, zin kā, caur, nezin, caur skatu vai kaut ko. Jā. Nu tā, es sapratu, ka tā, ka es biju Rīgā, es tur jūtos daudz labāk, un kaut kā bija pilnīgi skaidrs, ka es gribu tur, tā kā, vidusskola ir jāpabeidz Lietuvā, vai ne, tā kā tā ir tava dzimtā valoda un tā tālāk, tur lai nevajadzētu visus tos pašus, tur, nezinu, matemātikas terminus mācīties svešvalodā, un tad arī vienu no tam vasarām es biju mūzikas nometnē vienā, kurā man ļoti paveicās man tur nokļūt, un 10 dienas pavadīju starp mūziķiem, kas man ir pilnībā tā kā wow, tā kā tik ļoti iegremdēja mūzikā, ka es sapratu, ka tas ir tas virziens, kurā es gribu doties. Un tā, un atbraucot uz Latviju atpakaļ pēc gada, jau kad pabeidzu 12. Klasi, sāku meklēt vokālos pedagogus, un kā šajā laikā saka networkot, un tad tu piedalies vēl kaut kādā nometnē, tad tu aizies uz kaut kādiem kursiem, aizies uz koncertiem, iepazīsties, un tajā, kad tev ir, nezinu, tur 18-19 gadi, zin kā, tur visi vēl ir maziņi studenti, kur mācās, un tad, kad tu jau, tad, kad tu audz un laiks iet, tad viņi visi kaut kur iekļūst, teiksim, tieši tā. Tad tu tā kā, ar tiem kontaktiem jauns, tuvoties, jā. Tā kā tu esi jauns, tad nav jāuztraucas par to, kā tu iepazīsies jau pa lielam, nu tā kā... It's sevišķi Latvijā vai Lietuvā, šādās valstīs. Turpinīja vārīties tajā vidē un iekļūst arī, jā. Tā arī ir, jā. Londonā bišķiņ savādāk, vai ne? Londonā ar maķenīt savādāk. jā, nav slikti. Par to arī parunāsim. Nē, noteikti, tas ir viens no, kā saka, galvenajiem tematiem, un kāpēc mēs esam šeit un runājam par to. Bet, jā... Un tad Latvija, un tu spēlēji ģitāru, un spēlēji ģitāru, kā saka, vietējiem māksliniekiem un atpazīstamiem māksliniekiem, arī vokālais pedagogs. Tu vēlies kaut ko piebilst par to, pastāstīt savu vokālo pedagoga, tā kā ceļu? Tas, ko es varu piebilst, ir tā mana pieeja. Visām lietām, teiksim, ko es daru, ir ļoti tāda, kā pateikt, pārlieku analītiska. Un ja mākslinieks ir tas, kuram būtu jāizjūt pasauli, vai ne, un teiksim, jāizjūt, jāsajūt, un intuīcija, un dzirde, un tā tālāk, tu man nekā no tā nebija. Man ne muzikālā dzirde, ne talants, ne kas vienkārši tā vēlme. Cik interesanti. Un tāda ļoti tāda analītiska pieeja, kas man nāk no tēva, jo viņš tāds ļoti daudz lasa grāmatas, un viņš, nezinu, tieksim, psihologs un filozofs, kā viņš sevi sauc, un man mājas visu laiku bija tāda
nu, nodrošināt tādu analītisku informāciju katru dienu lielos apmēros, kas ir tā, ka viss ir jāstrukturizē un visam jābūt plānam un tu zini, kā ir darbības un tā tālāk. Un līdz ar to man tā pieeja tā kā nodevās man. Un, protams, es arī tā visa pieeja man tā kā ļoti palīdzēja kļūt par ģitāristu, ka, teiksim, es tur pieeju, ok, es būšu tagad ģitāristā, kas man ir jādara? Jāapgūst akordu daudzums un tagad man ir tur jākačā. Tad bišķiet matemātiskāka tā domāšana. Jā, tur metronoms un tā tālāk un harmonija un tā tālāk, bet tas nāca ilgi un sāpīgi tas, ka saprast, ka mūzika nedzimst intelektā un ka muzikāla zināšanas, protams, ir ļoti vajadzīga lieta, bet pirmkārt tā ir tā vajadzība tā, ka izpausties un izteikties un es ilgus gadus cīnījos ar to kā var teikt atļaušanu tajai autentiskajai daļai iznākt ārā un uzticēties vai ne, un tas un pie tās visas manas analīzes nāk arī tāda vēlme kontrolēt savu, tā kā, nezinu, attīstību un tā tālāk. Un vienā brīdī vienkārši saprotu, ka ir kaut kas jāpārslēdz. Mm-hmm. Tā kā jāsāk iet kaut kādā emocionālākā virzienā. Nu, yeah. Un tā, un līdz ar to, tā kā es mācījos dziedāt pie pedagogiem, un es atceros vienu tādu pie vienas no pirmajiem pedagogiem, viņi man pajautāja tādu ļoti elementāru jautājumu, un ko es domāju, visi dziedātāji, kas mācās dziedāt, ir tā, kas sapratīs, pa ko es runāju, bet viņi man saka, tu vispār kaut kad esi mīlējis, nu tā kā tu to dziesmu dziedi, tā kā tāds, nu tā kā tāds... Zaldātiņš. Tā kā, nu jā, un tā, un tajā laikā es tā kā sapratu, tā kā, nu jā, nu laikam es nesaprotu, vai par ko ir tā dziesma, vai tās emocijas, vai tā tālāk, un līdz ar to manā tā pieeja pie vokāla bija ļoti tāda, zin kā, tur paskaties internetā, zin kā, es gribu dziedāt labi, kas ir labs dziedātājs, un tur saka, tur jākontrolē ir sava elpa, zin kā, vai okay. Kā tu elposi, tā tu dziedās, un es līdz ar to tā kā biju pārliecināts par to, ka elpa ir ļoti svarīga visā dziedāšanas procesā un balsts tā kā nostādīšana. Tālāk, un protams, ir visi pa to runāja, cik tas ir svarīgi, un tad es domāju, ok, jau, tas ir svarīgi, davai pastudēšu pa to. Mm-hmm. Un tad sapratu, ka tās informācijas nebija, un tagad ir ļoti daudzas lietas tā kā pašsaprotamas, jo tad vēl nebija YouTube. Mm-hmm. Un lasīt par elpu ir tā kā ielpo šādi vai tādi, zin kā, nu tā kā tu vienkārši gribi redzēt, kā ir jāelpo, kā demonstrēt, tu gribi, es nezinu, redzēt un sadzirdēt un sajust, jo vislabākais veids, kā mēs mācāmies, ir tā vizuāla informācija, ir tāds vislabākais mācīšanas veids, un es tā kā meklēju to informāciju, es viņu neatradu, un sāku tā kā blandīties un tā tālāk, un tad sapratu, ka pašam jāsāk laikam vērot, jo es tam ticēju, tai kalpa ir ļoti svarīga lieta, un visi dziedātāji intervijā, zin, ka es daudz arī lasīju intervijas un biogrāfijas un tā tālāk, un ļoti daudz pievēršu uzmanību elpai, bet tā neviens arī nepasaka, kā būtu jāelpo. Mm-hmm. Tā es kaut kā sāku nu, pa tumsu grāpsīties, jā, kad pamēģināju tur tādu metodi vai tādu vingrināju, vai tur bija viena tāda, kas pasniedza, teiksim, Streļņikovas metodi un kas nav domāta tieši dziedātājiem, bet viņa domāta, teiksim, sākumā bija domāta nu, cilvēkiem ar kaut kādām medicīniskām kondīcijām. Un tad es tā sapratu, tā Streļņikovas metoda ir tā kā tu tā esi tas ielpas, vai ne, bet tu trenē ielpas muskulatūru, bet mēs dziedām uz izelpas muskulatūras. Un līdz ar to, tā kā es sapratu, ka tu trenē, bet tā dziedāšana kaut kā neuzlabojas, un tad es sāku vienkārši reāli grāpstīties un novērot un sāku meklēt kaut kādus apgrūtinošus veidus, kā varētu elpot, vai kādu balsaiķes aizslēdzās. Nu, vienkārši tas tiešām, es nevaru teikt tagad, ka tas bija kaut kāds sistemātisks darbs, kur sākās no sākuma un kaut kā mērtiecīgi gāja. Tie bija kaut kādi 8 gadi, un pa 8 gadiem es savācu ļoti daudz tādu novērojumu, kas bija diezgan, teiksim, pretrunā ar to, ko es esmu lasījis vai mācījies, vai tā, kā tam būtu jābūt.
Es domāju, tā, ka kas tās par muļķībām, un tā nevar būt, jo es nekur par to neesmu lasījis vai neesmu, nezinu, dzirdējis un tā tālāk. Un tad es vienkārši aizgāju pie Dina Sumeraga, kas rīkoja vienu no nometnēm, kurās esmu bijis pirms 10 gadiem, kuras notika Siguldā, Krimuldā. Un tā es aizgāju pie viņa, saku, klausies, man ir tādi novērojumi, un man liekas, ka balss darbojas labāk šādos apstākļos, un viņš tā paskatījās, un tajā brīdī es gaidīju, ka viņš pateiks vienkārši, nu tā kā, klausies, kaut ko esi pārpratis, tā kā, paldies visu labu, bet viņš pateica, jā, ir ļoti inovatīvi un unikāli, un tad viņš sākā tā kā sūtīja tādus pacientus, kuri, cik es saprotu, tā kā, kuri atkārtojās ar kaut kādām kaitēm, un tad viņš tā kā eksperimentālā kārtā tā kā pateica, ka jūs varat pamēģināt iet laikam pie Arturasa, un es viņiem biju spējīgs palīdzēt, un tad tas man pacēla pašapziņu. Nice. Tad es tā kā pazvanīju kaut kādiem, tā kā es biju ģitārists un zināju dziedātājus, un es piedāvāju tam tiem dziedātājiem, tā kā vai negrib pamēģināt kaut kādas trīs nodarbības, demo nodarbības pie manis, un kā viņi jūtas un tā tālāk, un tad tiem es palīdzēju, un tad sāka tā kā tās runas jau bišķiņ izplatīties, vai ne, tā kā tu pastrādā ar triem cilvēkiem, katrs pasaka tur vēl dažiem, tad kāds atnāk interesants, un sākumā man tas bija, teiksim, divi studenti nedēļā, tad bija tur, nezinu, 3, 4, 5, tad tur dienā divi, un tad es sapratu, ka tā metoda darbojas, un gan tie klienti vai neapmierināti, un es pats tā kā saprotu, ka mani novērojumi tiešām strādā, un tajā pašā laikā es biju milzīgā panikā par to, kad nu kā iedomājies, tu pasniedz kaut ko tādu, un man vajadzēja tā kā izdomāt savai nodarbēju nosaukumu, elpas, un balss treneris, jo Latvijā tāds termins vienkārši nebija. Nu, tā man bija jāizdomā. Kurš cits to darīs, ja ne tu, jo tu to uzsāki? Jā, un interesants fakts bija par to, kad es pirms es pazvanīju Dinam Sumeragam, man bija tā kā aizskrīt ausis tā diezgan smagi, vai ne? Un tā kā bija jāiet pie Lora. Un es tā kā aizgāju pie tās ārstes, un viņa man saka, jautā, ko tu nodarbojies, un es saku, tā pilnīgākā tādā besakarā pateicu, es esmu elpas un balss treneris, nu trenēju, teiksim, tur elpošanu cilvēkiem un tā tālāk, un man bija kaut kādi pirmie tie izmēģinājumi trusīši, vai ne? Un uz kuriem es tā kā varēju pārbaudīt tās zināšanas, viņa teica, cik interesanti, ka atnāk cilvēki ar balss pārpūli pie manis, teiksim, skolotāji un kaut kādi mācītāji, un man nav pie viņas pie kā sūtīt, jo tad, kad tev sāp kakls, tu jau, nu kā, tu izraksti zāles vai netur pret iekaisumu vai kaut kādu eļiņu tur vai tā tālāk, bet nav fiziski cilvēks, kas to muskulatūru trenē. Un ir, protams, ir cilvēki, teiksim, foniatri un tā tālāk, bet viņa saka, bet tā bija mana specifika. Tā kā es viņai pastāstu, viņa saka, cik interesanti, ka es varētu pie jums varbūt aizsūtīt kādu. Un tā, un tas man arī pacēlā tādu pašapziņu, ka es domāju, ir vērts mēģināt. Jā. Varbūt es varu tā kā Dinam Sumeragam pazvanīt. Un tas viss bija ļoti, ļoti bailīgi no manas puses, jo man likās, kur es jaucos iekšā, kāds tu tevi elpas un balss treneris, kā tu taču nesi tur pabeidzis medicīnu vai vokālos pedagogus vai tā tālāk. Un es tā sāku ļoti uzmanīgi, un protams, nekas tā neiedvesmo, kā tu redzi savam darbam rezultātus labus. Panākums, un tad, protams, sāku attīstīties, un tad es pazvanīju savam ļoti labam draugam Edgaram Raginskim. Un es pateicu, klausies, iedod lūdzu dirigentu numurus, kaut kādus, teiksim, kuriem es varētu pazvanīt un piedāvāt tā kā pastrādāt ar kori, protams, par brīvu un tā kā, nu tā kā. Un viņš man iedeva vairāku dirigentu numurus, un es aizgāju uz vienu kori, un tā kā prezentēju to savu metodi, pateicu, ka es, nu, tā kā, es neko nevaru sabojāt, es varu tikai tā kā uzlabot, jo tā kā
mēs elpojam ar muskulatūras palīdzību, vai ne, un dziedamies arī ar muskulatūras palīdzību, un līdz ar to, ja elpos muskulatūra ir spēcīga, tad, protams, ir daudz spēcīgāks ir tas gaisa spiediens, un līdz ar to balss ir spēcīgāk, un es tā kā tur sāku stāstīt to savu to skatījumu, un atkal tas viens kori sajūta rezultātus, un tad es aizgāju pie otra diriģenta Kaspara Adamsona, un viņš pilnīgi pateica, vau, jā, labi, un es no tā gada septembra sāku strādāt ar kori Sola, kur kas bija tāds nu, kā pateikt, nu, iedomājies, ja es strādāju pa vienam cilvēkam ar kādu, un jā, man bija tā pieredze, koris. Sakrājusies, jā, ka man bija sakrājusies tie novērojumi, es varēju pastrādāt ar dažiem cilvēkiem, un tad pēkšņi tie ir koris, tad tajā mana kabinetā nāca tā kā tie kora dziedātāji, teiksim, ik pēc, teiksim, 20 minūtēm, nu, zin, kā tā kā korī tas vokālās nodarbības bišķiņ savādākas ir, un tad mana tā pieredze tā kā, nu, tā kā daudz kāršojās, un es varēju tā kā sākt tā kā visus to savus novērojumus pārbaudīt un redzēt, kādi vingrinājumi strādā vislabāk un kādam līmenim jābūt cilvēkam un kurš vingrinājums viņam derētu vislabāk un tā tālāk. Un tā pieredze tajā korī Sola bija vienkārši fantastiska. No tā. Un korist jūta rezultāts un diriģents jūta rezultāts, ka korist skan labāk. Un citi diriģenti dzirdēja to kā tas korist sāk izklausīties labāk. Un līdz ar to iedomājies, ja sākumā strādāju ar dažiem cilvēkiem, kuri pateica kādam kaut ko, tad tagad ir, teiksim, 50 koristi, un viņi pasaka kādam kaut ko vai saviem pedagogiem, un tad arī sākās tas. Koris Sola izplatīja tevi. Jā. Nu, tas bija viens no ļoti svarīgiem ķēdes posmiem, un tad es arī, vēl viens no diriģentiem bija Mārtiņš Klišāns, kas ir Rīgas doma kora zēnu, Kora diriģents, jā, tas tāds sarežģīts nosaukums man, kā lietuvietam. Tikai Latvijā tas varētu būt. Jā, un es pastrādāju ar zēnu kori, kas arī man bija tāda wow, amazing, zin kā, un jā, bija tāds angļu valodā twist of fate, vai ne? Mm-hmm. Fate, kad tāds likteņa pagrieziens, kad no vienas puses pats gribēju tā kā studēt vokālu, teiksim, un pēkšņi tu kļūsti par vokālo pedagogu, un tā, ka es kļūju par to vokālo pedagogu un elpas treneru, protams, tas bija tā kā ļoti, ļoti, ļoti tāds specifisks darbs, bet tas neaizpildīja man to, ka es pats arī gribētu mācīties dziedāt, un tad es arī tā kā paralēli tā kā kāpēc es nokļuvu līdz Anglijai, teiksim, šeit tas arī bija viens no tādiem faktoriem, ka es jau visu to sāku darīt ne jau tāpēc, lai es kaut ko izgudrotu vai atrastu savu metodi vai vingrinājumus vai strādātu ar koriem, bet pārsvarā tas bija tā kā, ko es tādu pateicu, kas ir jāatpazina manu balsi. Un Anglija? Kad es to visu sāku darīt tāpēc, ka es gribēju iemācīties dziedāt, un es sapratu, cik elpa ir svarīga. Jā. Un es līdz ar to tā kā attīstījos pats, un tas mani tā pakāpeniski aizveda līdz tam, līdz elpas un balss trenēšanai, bet tas neatbildēja uz to jautājumu, ka es pats gribu dziedāt un mācīties dziedāt. Un protams, tā kā tā mūzika, ko es klausījos bērnībā, viņa bija ārzemju mūzika, bet katrai valodai ir sava fonetika, kā viņi runā, un teiksim, kā lūpas mēli kustās, žoklis kā kustās, un kur mēs to skaņu veidojam. Un fakts ir tāds, ka angļu valoda ir vadoša valoda. Angļu valoda, kad tiek dziedāts angļu valodā, tas ir tas, kas ir, kā var teikt, modē, vai ne, vai tas ir pareizs vārds, bet Amerika nosaka, Amerika ir līders ļoti daudzās sfērās radošais, jo viss, kas notiek Amerikā, pēc tam visur citur pasaulē tiek kopēts vai pārstrādāts vai tā tālāk. Diemžēl vai par labu. Jā, un tā kā tu pierod pie tā angliskā skanējuma, un tu saproti, ka es gribētu saprast vairāk par viņu, un tagad viens no tiem lieliem, teiksim, topikiem,
Ir angļu valodas fonētikas apgūšana, ko es te daru, un teiksim, visa tā angļu valodas melodika un izruna un skanējums, bet tas viss glozās ar dziedāšanu. Angļu valodā tā kā skan labāk vai latviešu, lietuviešu valodā, vai ir kaut kādas, nezinu, atšķirība, vai kas varētu būt tas savādākais? Atkal tāds ļoti specifisks jautājums. Angļu valoda ir daudz pateicīgāka dziedāšanai. Tieši, ja mēs runājam, kā tiek izrunāti līdzskaņi vai ne, un tā, ka, teiksim, tā, ka tiek dziedāts angļu valodā, tur ir ļoti lielas tā kā, atlaides tajā izrunā, jo viņi, teiksim, tos burtus, kā viņus pateikt, ir ļoti daudz veidi, un viņi neapstādina elpu. Līdz ar to tev ir jādzied ir uz elpas, vai ne? Mm. Un jādzied ir plūstoši. Un līdzskaņi ir tie, kas tu elpu bremzē. Mm-hmm. Teiksim, tu jāpasaka latviešu T vai D vai K. Mm-hmm. Viņi tā kā apstādina elpu, un tad viņi izprākst ārā. Un man patīk tas vārds angļu valodā, tie burti T, K, P, B, D. Viņi saucās plosives. Tā kā, nu, teiksim, no vārda explosive, vai ne? Mm. Tā kā, viņi eksplodē, un līdz ar to viņi tā kā apstājās, un viņi izprākst ārā. Yeah. Tā, un tas, protams, ietekmē dziedāšanu, kā pateikt, arī visa tā, kā viņi tie visi tie savienojumi, vārdu savienojumi, kā viņi tie dzied, un, yeah. un man tas patīk, tas ir gan mana estētikā, gan mēs dzirdam to līmeni, vai ne, kurā dzied. Angļu dziedātāju, un līdz ar to, protams, fonētika ir milzīga nozīme, un man es apgūtu. Nu, protams, arī redzi ir atšķirība, kad, redzi, angļu dziedātāji, viņiem tas nāk dabīgi, nu, viņi dzimst ar šo valodu, jā. Tas nav, tu neesi piedzimis ar to, bet to var trenēt, jā, tu pats zini, mēs ar tevi runājām par to, cik ir grūti adaptēties citā valstī. Vai ne, Anglijā, un kad tev ir jārunā tajā angļu valodā, un tā nav amerikāniskā angļu valoda, ko mēs esam varbūt dzimuši klausoties, nu, auguši, kā saka, klausoties MTV un tādā garā šeit, viņiem ir tie N, tie britu akcenti, un tik ļoti poši, un citi varbūt nav tik poši, un viņi ir tik dažādi, ka tas ir sarežģīti, ja, un tas prasa ļoti ilgu laiku, lai tu more or less izklausītos līdzīgi tajā valodā, vai ne? Mm. Tā kā, nu, challenge. Ļoti, ļoti, ļoti liela tēma, pa ko runāt šitā angļu valoda, bet, teiksim, tad, kad es sāku apgūt angļu valodas fonētiku, specifiski amerikāņu angļu valodas, un es sāku tos fonētikas principus tā kā izmantot ar latviešu dziedātājiem, tad tur ir tā, kad momentā rezultāti ir dziedāšanā un tajā dziedāšanas plūdumā, vai ne, un tā tālāk. Un tad, kad, ja mēs runājam par, teiksim, protams, runāt bez akcenta, tas ir milzīgs darbs, jo tas ir tā kā tāda, tev nepārtraukti ir jārunā, un tev jāzina tās likumsakarības, bet tad, kad tu dziedi, viss, kas tev ir jāizdara, ir jāiemācās viena dziesma. Yeah. Vai ne? Angļu valoda dziesmas robežās, jo tu vari, tā kā, cik daudz ir pasaulē dziedātāji, kuri intervijas sniedz ar akcentu, bet dzied bez akcentu. Ļoti labu angļu valodā, jā. Līdz ar to atkal tiem dziedātājiem jau nebūtu tik daudz darba, vai ne, vai lai apgūtu savu dziesmu ar kādu angļu valodu speciālistu. Un tas tiešām ir izdarāms. Un, jā, tieši tā. Bet tas ir jādara. Jā, bet man tā tēma ir tā, ka es zinu, ka es varu izplūst gari, no, un tur arī pieci ar sarkasmu, un ar ironiju, un arī indi, un tā tālāk, ka es arī esmu. Žultinost. Bet es esmu tā kā, piemēram, vienā filmēšanās laukumā es iepazinos ar producentu, ļoti lielu, un viņam tā kā, nu, es negribu tur saukt, ar ko viņš ir strādājis, bet, nu, milzīgas zvaigznes, teiksim, pasaules līmeņa. Un es viņam jautāju, tā kā tajā filmēšanas laukumā nebija tā, kad viņš tā kā vēlās par to runāt, jo viņš daudz vecāks par mani bija, un es viņam, viņš tā kā sāka uzskaitīt tos vārdus, ar ko viņš ir strādājis, teiksim, es sadzirdēju sarunā. Un es viņam tā kā domāju, bāc, ko tu tad dari šajā filmēšanas laukumā? Un tā filma bija
kurā es filmējos, un man bija četras lomiņas. Un tajā viena no lomiņām bija Angļu Bobijs, policists vecais 83. Gadā. Tā kā tas tērps 83. Gadā, tas tērps mums bija. Un tā filma bija par kriketa čempionātu pasaules. Un mēs ar viņu bijām policisti, un līdz ar to tur tās filmēšanas ir ļoti garas, un mēs policisti nīkuļojām. Un man ar viņu bija tā iespēja aprunāties, un es viņam saku, bet ja, ko tu te dari? Yeah. Un viņš pateica, man saka, tur pazīstama draudzene ir kastinga direktore, un viņi meklēja, izmisīgi meklēja baltos vīriešus. Jo viņam vajadzēja tieši tam masu skatam, kas ir stadionā, kas ir tā kā kriketa skatītāji, viņi visi bija balti angļi tajā gadā. Yeah. Viņam vajadzēja aizpildīt milzīgu to stadionu segmentu ar baltiem vīriešiem. Nu, tā, un viņš vienkārši teica, es tikai izpalīdzēju. Cik ironiski tas liekas tā, ka tam vajadzētu būt šosmīgi vienkārši, bet tas nav nemaz tik vienkārši. Jā, bet te ir simtiem, ne, kā mēs zinām to tajā industrijā. Un līdz ar to es ar viņam man palaimies, viņam uzdot tādus jautājumus un kaut kādus par Eirovīziju un par angļu valodu, tur, teiksim, kāpēc par Eirovīziju? Viņš vispār zināja, kas bija Eirovīzija? Nē, viņš zina, jā, bet tiem angļiem ir tādas īpašas attiecības ar to Eirovīziju, jo viņi ir tā mūzikas lielvalsts, bet Eirovīzijā, ka neiet, tā neiet, vai ne? Neiet. Nu tā, bet tas jautājums bija par to, kas viņam jautāju. Saku, nu vai tu piekāsies dziedātājiem pie angļu valodas, ar kuriem tu strādā? Viņš saka, ja tas ir dziedātājs dziedā, ja dziesma domā tā Vācijai, tad nē. Nu jā. tas ļoti grūti to izstāstīt, teiksim, to šoku, teiksim, kurā es biju, ka es pārvācos šeit uz Londonu, jā, kad tas izmērs un tas apmērs un tas veids, kā te lietas notiek, ko es gribēju teikt? Lietas notiek šeit ļoti lielos apmēros. Jā, nu ļoti grūti, tā kā ļoti grūti izstāstīt cilvēkiem, teiksim, kurus es pazīstu, un, teiksim, no Lietuvas vai Latvijas, ir kādi te ir apmēri, ka te nebūtu jārunā par angļu valodas izrunu, tā ka tas nav tas topiks, jo tā Anglija, tā Londona ir tik liela, un to dziedātāju te ir tik daudz, jo man ir tā kā tiešā saskarē bija ar dziedātājiem un ar pedagogiem un ar tiem, kas taisa kursus, teiksim, es atbraucu kā sākumā kā elpas un balss treneris, un es meklēju tos kontaktus tā kā šajā apmācības industrijā, un līdz ar to es tiešām satieku daudzus cilvēkus, kas pārzina tās lietas, kā notiek tā dziedātāju, dziedāšanas industrijā šeit, un tas ir tā kā, nu, man tas bija tā kā, es izmantošu vārdu pazemojoši man, tā kā cik es esmu atpalicis. Un nevis kaut kādā, teiksim, dziedāšana vai metodika ziņā, bet tieši tās mentalitātes ziņā. Un teiksim, saprot, es esmu audzis tā kā postpadomju telpā, vai ne? Un tā neatkarīga Lietuva, un tur tā nezinu, apmācība un grāmatas un tā pieejama literatūra par to pašu, tur, nezinu, show biznesu vai dziedāšanas metodikas vai tā tālāk. Tur vienkārši nebija, un līdz ar to iedomājos atbrauc uz valsti, kura ir milzīga viena no vadošajiem pasaulē, un gan ekonomikam, gan muzikas tirgiem un tā tālāk, un tu saproti, ka visas tās grāmatas ir, visas tās zvaigznes, visas tās intervijas ir viņu dzimtā valodā. Kamēr mēs tur mocījāmies ar Padomju Savienību un ka nevarēja tur ģitāru, zin kā, dabūt Padomju laikā, vai tur, ak, Dievs, kas tur dabūja tur kaut kādu kaut kādi stāsti, teiksim, ka kāds mūziķis, netalantīgs mūziķis dabū kaut kādu sintezātoru no ārzemēm, un visu viņš spēlē vairākas grupās, nevis tāpēc, ka viņš māk spēlēt, tāpēc, ka viņam ir sintezātors, nu tā, un zin kā, un tu atbrauc uz valsti, kurā ir bijuši, teiksim, tie visi, tie nezinu, Eriks Kleptons un Beatle un tā tālāk, un tās ir dziesmas, ko viņi ir
klausījušies no bērnības, un tas mm-hmm. ir viņu šlāgers, teiksim tā, ko viņi līdz un tā tālāk, un līdz ar to tu tā kā atbrauc te, un tu mēģini tā kā tikt tajā visai iekšā. Nu, tas bija ļoti grūti, un sevišķi, protams, tā valoda, tā kā barjera bija, kad, mm-hmm. kad ir tā, ka tu vari sarunāties angļu valodā, bet lai tu tiktu, lai tu būtu tāds tā kā asimilējies, yeah. tad tur jau jābūt tā, ka tev jārunā ir bez grūtībām, un man, nu, man tā nebija, zin, ka es spēju komunicēt, bet tā, ka tad tur bija ko mācīties, tur bija ko stresot man, un teiksim, tev jāzvana, un tev jāprezentē sevi, mm. un tev speciālistu ir daudz, un protams, mm. tā kā tā tagad divi gadi ir pagājuši, tagad man viegli runāt, jo es zinu, kā tas lietas notiek, yeah. un ir tā, ka ir jāiedzīvojas, un tā, un teiksim, es tikai pēc pusotra gada varēju pateikt, ka, nu, kad tā kā, tā kā tev jābrauc ar kaut kuras filmēšanos vai ne, un tu skaties tā kā tajā aplikācijā, cik tev būs jābrauc, un tu skaties, o, tikai stundu. Tad tu saproti, ka tu esi londonietis, jā. Jā, tā kad, arī. Kad, jā. Teiksim, man jābrauc tur bija uz filmēšanos laukumu pirms pāris nedēļām, tu skaties 111 minūtes. Normāli. Nu, jā. Tā ir stunda 51 minūte, jā. Un tas bija, jā, tā mentalitāte viņu, ka viņi ir tā kā tik, iedomājies, viņa tā kā visu šos gadus ir tā attīstījusies visas tās metodikas un visas tās show biznesa lietas un visas tās grupas un instrumentu spēles un par to, ka tu aizēji uz grāmatnīcu, tu vari atrast 100 grāmatas, kā spēlēt mm. ģitāru, mm-hmm. akordu krājumi, nošu krājumi un tā tālāk, tu vienkārši tev ir tās mūzikas augskolu daudzums šeit ir un līmenis vienkārši, nu tas ir neiedomājami, nu tā, nu bija tāds wow, un saprot, un es jūtos tiešām atpalicis un minus 30, minus 50 gadi. Jā. Yeah. Un, nu sākumā likās, protams, bija tāds gruzons pamatīgs, un ka liekas, ka es nekad nepiedzīšu un tā tālāk, bet tagad ir tāds, ka, nu, tu dari to, kas tev ir jādara, nu tā es mācos. Nu, mēs visi esam, man liekas, iemācījušies, ka jo vairāk tu kaut ko dari, jo labāks tu tajā visā paliec, jā. Doesn't matter, vai tā ir dziedāšana, vai mūzikas rakstīšana, vai valodas iemācīšanās, you know, tā kā. Jā, un kas man patīk, nu es vispār esmu tā kā baigā stāvā sajūsmā par dzīvi šeit, un man ļoti patīk, un sevišķi kā mūziķim tās visas tās, nezinu, mūziķa padarīšanas pasaules šeit, jā. Jā, teiksim, tie paši koncerti, vai ne, uz kuriem tev ir iespēja šeit aiziet, un tajā pašā O2 arēnā, kas ir wow, nu tā kā, mm-hmm. man tas ir tā kā tāds katru reizi liels notikums, un viens, teiks, no tādiem iespaidīgākiem bija tajā O2, nevis lielajā arēnā, bet tajā Indigo zālē, kas ir arī lielaka koncerta zāle par priekš Latvijas apmēriem, bija tāds Music Soul Child atbraucis, Neo Soul zvaigzne no Amerikas, un tā publika bija tur vairāki tūkstoši, teiksim, nu, man liekas, cik tur tā ietilpība ir, mm-hmm. kad ir 3-4 tūkstoši, un tur bija visi melnadainie, un bija 4 iesildošie akti, vai ne, kā es nezinu, kā iesildošās grupas, un viens mūziķu sastāvs, un tad nāca visas tās R&B zvaigznes, vecās R&B zvaigznes no Amerikas. Mm-hmm. Es viņas nezināju, bet viņas ir, tā kā bija zvaigznes no 90. Gadiem Amerikā. Jā. Un viņas iesildīja, un bet tas man pats tāds aizkustinošākais moments bija tas, mm-hmm. ka starp tām dziesmām, starp tām iesildušām grupām bija DJs. Un DJs lika dziesmas, bet kā viņš darīja, viņš uzliek dziesmu 10 sekundes no kaut kādas dziesmas, mm-hmm. un visa publika dziedāja līdzi. Un saprotam, tās lietas, ko viņi dziedāja, korī, tur, un pats galvenais nevis tikai unisonā, bet arī tā kā daudzbalsīgi. Un visas tās, teiksim, tos sarežģītos pentatonikas gājienus, kaut kādus modulējošus gājienus, zin kā, tas bija, tā kā es varu teikt, viens no vislielākiem muzikāliem notikumiem mana dzīvē, tieši ne koncerts, bet tieši tas, kas notika starp uzstāšanos. Jā.
Kad, nu, jā, tad tas bija atkal tāds, nu, baigais šoks man bija, es atceros, tā kā tik liels šoks par to, kad, nu, jautājumu, tu uzdod savu jautājumu, nu, ko tad tu vari nodungot, nu, tā kā, no bērnības, ko tad tu esi, kādas dziesmiņas tu esi klausījies bērnībā, un kas ir tas, ko tu vari nodungot, zin kā, un kas ir tas, ko es tur tikko dzirdēju, tas varbūt tāda ir baigā disonance, kad pat nevis tas, ka es gribu salīdzināt, zin kā, kur ir labāk, kur ir sliktāk vai kas ir sarežģītāk, bet iet runa par tām emocijām, ka tev ir kaut kāds tas muzikālais backgrounds vai ne, un tā muzikālā gaume un muzikālie priekšstati, teiksim, tas muzikālais līmenis tavā galvā, ko tu esi dzirdējis apkārt un tas cilvēku spējas un tas, ka tu aizēji tur un tā kā tāds, nu jā, wow. Jā, bet redzi, tas ir grūti, zin kā ir? Jā, ir tā, bet tajā pašā laikā, nu, kā saka, katram savs, ja mēs tomēr esam nākam no valsts, kur tomēr tie apmēri ir mazāki, kultūra ir mazāka, bet tajā pašā laikā tradicionālāk un varbūt, es nezinu, savā veidā, es nezinu, grūti atrast man pareizos vārdus, bet tā kā skaistāka, tādā ziņā, ka tas ir tomēr kaut kas tāds familiārāks un kopistiskāks, nu, redzu, piemēram, Latvijā ir dziesmas svētka un tādas lietas, ja, kas nenotiek varbūt šeit Anglijā, bet atkal tad tā popmūzika un ne tikai popmūzika, rockmūzika un ļoti, nezinu, daudz citi žanri šeit ir tā kā lielākos apmēros. Un man liekas, dēļ tā, ka tie ir tie lielie apmēri, šiem cilvēkiem ir ļauts pirmam kārtnāk vairāk uzstāties, vairāk pieredzes, vairāk ko ņemties, ko darīties. Un tas reāli kačā to pieredzi viņiem nereālāk. Jā. Un tāpēc viņi ir eksperti, bet ja pašā laikā iedomājas, ja Latvija vai Lietuva būtu, nezinu, Anglijas robežās, tad mēs būtu eksperti. Tas ir tāds unfortunate destiny, bet ja pašā laikā maybe fortunate. Tā kā, jā, un te zin kā, te ir, es runāju tā kā par sevi tādā ziņā, ka kas man patīk un kas mani uzrunā, un tāpēc es tā kā neuzdrošinos tā kā saku, salīdzināt un nu, protams, gribās vai ne, bet tā kā es runu, nu, tā kā tas uz mani atstāja milzīgu iespaidu. Un vēl viens tāds milzīgs iespaids, tāds pats viens no lielākiem notikumiem bija man, ka pirms 5 gadiem es ar dāmu bijām aizbraukuši uz Ņujorku, un es domāju, ka tu tur sākt tā kā mest makšķeres iekšā par tām elpas lietām, un tā tālāk, vai ir kādu sadarboties, vai metodi prezentēt, vai tā tālāk. Yeah. Un mēs iepazināmies ar otrajā dienā jau, tā arī pilnīgi liktenīgā tikšanās bija, iepazināmies ar vienu dāmu, kurā bija Broadwayā 25 gadus, tā kā teātri bija dejotāja un dziedātāja, un viņa bija arī back vokāliste Stevijam Wonderam, ne? Un viņa uzaicināja mūs uz savu tā kā neatkarības dienas pasidzelt. Neatkarības, nu, dārza svētkiem. Nu tā, mēs aizbraucam. Nu jā, bet tur tā kā nesēdēja tur tie cilvēki dārzā. Un mēs atnākam un mēs dzirdam tos mūziķus, kas spēlē tajā dārzā. Un viņi visi, mēs vienīgi bijām baltie, tā, ar dāmu un ar Maduru. Un saprot, un tā kā atkārās žoklis. Un tad tu redzi, zin kā, tu skaties, kad Džeks, kas tikko grilēja, tur iesmu. Un aiziet padziedāt, tad atnāk cits padziedāt, viņš noiet tā kā beku dziedāt, tad piesēžās pie bungām, tad basis sāk dziedāt. Tas bija viens no tādiem milzīgākajiem, nu tas bija šoks, nu tā, es nevaru pateikt, tā kā, protams, tā bija sajūsma, bet saprot, bet ir baigi grūti, ir tā kā, nu tā kā tēlot, ka nekas nav noticis, vai, o, cik viss ir jauki, nu tā, un līdz ar to tas. Tas spēriens, ko tu dabū no tā līmeņa, kuru tu ne, tā kā, nu, tas ir liels notikums, un es arī kā pedagogs, teiksim, zinu Latvijā, kad es strādāju vairākus gadus kā pedagogs, ir viens no notikumiem maniem studentiem, teiksim, tā, kas atbrauc no mazpilsētām, atbrauc uz Rīgu, teiksim, viņi ir kaut kur tur no kaut kādas mazpilsētas un iet dziedāt, zin kā, pie kaut kur kaut ko padzied un kaut kur kaut ko uzstājās un kaut, teiksim,
kora balstiņā padzied valsts svētkos, tur vietējā kultūras namā un visi aplauda un visi saka, cik ir forši un jauki. Mm-hmm. Un tā tālāk, kas arī ir forši un jauki, vai ne? Un tad tas cilvēks, viņš atbrauc uz Rīgu, teiksim, aiziet uz kaut kādu tur to pašu, tur to vietējo vai konkursu, vai uz kaut kādu lielāku pop studiju, mm-hmm. vai tā viņa, teikt, iedāšanas pulciņa pop studiju. Un viņiem ir milzīgs šoks arī, nu tā kā par to, kad ak, Dievs, tas ir kaut kas visiem maniem draugiem patīk, ko es daru, un tad tu saskaries ar kaut ko tādu, un tad tas ir tā kā, tad ir tie divi varianti, vai nu tu tā kā, wow, tu iekrāmpējies, un tu gribi tā kā, es to panākšu, es to piedzīšu, vai nu tu nobīsties un saki, tas nav man, un es nekad to neizdarīšu, un tā tālāk, un tā. Un līdz ar to tas notikums New Yorkā bija man tāds ļoti liels tāds pavērsienā punkts, ka es sapratu, Nu jā, es jau gribu būt mūziķis un tā, un tad es tā kā atbraucu atpakaļ uz Latviju un ļoti, ļoti daudz laika veltīju, nu teiksim, apgūt lietas, tā, ko es gribēju apgūt un... Kad tas ir ar ko, par ko es esmu runājis ar daudziem mūziķiem Latvijā, runājot, atgriežoties par topiku, par to valodu un to balsu skanējumu, un tad, kad tu esi šeit, nu, teiksim, angliski runājošā zemē, tas cilvēks, kurš nekad nav mācījies dziedāt, viņš kaut ko dungo, un manai ausī tas jau izklausās labi. Teiksim, es te dzīvoju ar angli kopā, kurš tur kaut ko dungo virtuvē, un tu saproti, ka visa tā valodas, tas placements, vai ne, kurā viņš, teiksim, dzied. Ir bišķiet jau labākā pozīcija. Jā, tu saproti, ka tas, nu, jā, teiksim, tas ir tembrāli daudz bagātāk, un tas ir tas tā runas pozīcija, viņa ir tā kā daudz pateicīgāka dziedāšanai, jo tā latviešu valoda, viņa ir tā kā caur muti, mēs runājam caur muti, un tā mūsu valoda ir nenazāla. Mm. Un angļu valoda pati pa sevi ir nazāla, daudz nazālāka. Līdz ar to tas nazālums atver pavisam citas nokrāsas balsi un pavisam citas iespējas dziedot. Un, mm-hmm. un nu jā, tas ir... Es zinu, ka man personīgi, es laikam, nu es tā mēģināju bišķiet intensīvāk apmeklēt vokālās nodarbības, tikko, kad es atbraucu tā kā uz Londonu, un tie bija jau arī 5/6 gadu atpakaļ, un es no sākuma, es iestājos tā kā universitātē, un es gribēju mācīties aktiermākslu, bet man bija tā kā starp aktiermākslu un mūziku, un es pirmo kursu paņēmu mūzikas tā kā tajā nojumē, nē, bet jomā, un es gāju šeit pie tā kā vienas, kā saka, vietējās vokālās pedagoģas. Man bija interesanti tas, ka es pie viņas, ka gāju dziedāt, man kā latvietei bija ļoti grūti saprast tā kā atšķirību ar V un W, you know? Mm-hmm. Un viņa saka, pēc tam es saku vejs, viņa saka, nesaka vejs, tu izklausās tā, ka tu saki vāze, nevis ceļi, ja? Un mums nav iekšā to, tās fonētikas, kā tu saki, un mums viņa ir ļoti, ļoti jātinē, un tur ir tik ļoti daudz tādas lietas, un kad es dziedāju, man bija tāds, jā, es varu sakačāt, satrenēt, bet tas prasa no manīm tik daudz, un vēl tādu automātisku domāšanu, ka, lai es dziedātu pareizi, un es arī tam varbūt angļu klausītājiem izklausītos saprotama, jā, mm-hmm. Bet jā, tas ir tāds baigais darbiņš, man liekas, visiem dziedātājiem, kuri dzied citās valodās, ir jāsaprot to, ka tas ir tāds baigais praktizēšanās mūžīgais, mūsu kultūras kačāšanas darbiņš. Tas tā ir, un ar ko es esmu runājis, tieksim, šeit, kas ir studējuši Anglijā, un mana dāma, Viņa, teiksim, studēja mūziklos šeit vienu gadu, tādu paņēma vienu kursu, viengadīgu kursu, un bija vokālais pedagogs, kas bija Adelei bekvokālists lielajās tajās tūrēs, un viņš dziedāja tajā Wembley stadionā, un līdz ar to tā kā citās skolās,
ir pavisam citi bēko kalvisti, citiem lieliem pasākumiem. Līdz ar to viņi tā kā, tas arī ir tas kā pateikt, tas šoks par to līmeni, vai ne, kad arī viņi arī runā par to angļu valodu, un man ir tā kā tas, nu es zinu tos komentārus, ko tā kā angļu tie native speakeri, vai ne, tā kā, kuriem angļu valoda ir dzimtā, kā viņi piekasās pie tās angļu valodas izrunas tiem saviem studentiem, un teiksim, ir tādas valstis, teiksim, kurām tas akcents ir daudz smagāks, un viņam nevar to, viņam nevar izdzīt ārā to akcentu, un līdz ar to, tā kā, tu vari būt, tur nezinu, tur fiziski attīstīts un ar kaut kādiem talantiem un horeogrāfijām un tā tālāk, un tev var būt ļoti laba balss, bet tad, kad tev ir tas akcents, tad tu vienkārši tu netiec tālāk, un tad tas ir fakts, tas nav tā, ka mēs tagad, protams, varam tā kā izvēlēties kaut kādus tur slavenus, tur vācus, tur aktierus vai dziedātājus vai vēl kur mēs varam tā kā tos ķirstīšus tā kā no tām citām tortēm izvilkt ārā un pateikt to akcentam no nozīmes. Bet tas šeit tas ir pats sevi saprotams, jo šeit vairs Anglijā tas līmenis ir tik liels, kad tev vairs neiet runa par to, ka tev būtu jārunā angļu valodā un jābūt spēcīgai balsi un tā tālāk. Tagad tās prasības ir milzīgas, protams, Instagrama followeri un balss un akcents, un kad tu jābūt labam runātājam un tur stilīgam un ar īpašu odziņu un tā tālāk, tur te viss ir tā kā tās kastītas jāieķeksē. Jā, te jau iedomājas cilvēki jau piedzimst ar to valodu un ar to mentalitāti, un līdz ar to, ja tu atbrauc no ārzemiem un tu gribi ieiet tajā vidē, tas ir es nekādā gadījumā nesaku, ka tas nav iespējams, bet tas ir ļoti grūti, jo teiksim, es saskaros ar ļoti lielām grūtībām, nu, nevis ieiet tajā vidē, bet komunicēt, jo pirmkārt tas ir mentalitāte atšķirība, un tas ir grūti. Man bija pilnīgi tas pats, man dzīvojuši ar 5-6 gadus ir pilnīgi tas pats, pirmais gads, divi, bija tādi, ka nu, tas prasa tik daudz laika, un pašam ar sevi vēl tādu tā kā cīņu, jo tu tā kā esi lietas, tu zini, kas tu esi, jo tu zini sevi, kas tu esi no savas iepriekšējās pasaules, un tu atbrauc šeit, un tev ir tāds, es vēl projām esmu tas, bet es vairs neesmu tas, jo man ir pēkšņi jālauš sevi. Jā, bet ko es gribēju tev papildināt par to, ka jā, protams, ja tu brauc tā kā uz Angliju strādāt darbu kaut kādu, tad tas schēma ir ļoti vienkārši, un tā tu vari to darbu dabūt diezgan viegli. Tieši tā. Viņš ir labi apmaksāts, un tev neobligāti vajag valodu, jo cik es tās par runājos ar lietuviešiem desmitiem, vienkārši 10 gadus nodzīvo, un tā angļu valoda ir tā kā tur viņu valoda nav pagātnes formas, vai ne, ir tikai tagatnē, un tur nu tā kā runā tā laustā valoda, un tā nav problēma, tā jau tā ir liela kopiena, bet tad, kad ja tu atbrauc šeit radošajā, ar radošo sfēru saistīs, tad, protams, tad ir tev tās iespējas jāmeklē pavisam savādāk nekā kaut kādu to darbu, kaut kur tur, nezinu, teiksim, celtniecību vai tā tālāk. Un man paviecās ar to, kad es sāku tā kā meklēt šeit tās iespējas, es iepazinos ar vienu dziedātāju, tā kā viņa meklēja ģitāristu. Un es viņu uzrakstīju, un mēs tur tā kaut kā ātri tā kā sākam sadarboties, un tad pagājušā gada visu janvāri mēs katru dienu tā kā gatavojam repertuāru, tur vajadzēja sagatavot 60 dziesmas mēneša laikā, un tās dziesmas tā kā ir, jā, un tās dziesmas bija tā kā Stevie Wonders un Amy Winehouse un tā tālāk, un kas manai ausī tā kā bija tāds wow, jo man patika visas tās R&B lietas, soul un Motown mūzika, un es tā kā viņu tā kā esmu tā kā apguvis uz ģitāras, un ko es tā kā, teiksim, darīju tā, teiksim, nevis muzicēju Latvijā tādu repertuāru, teiksim, tāds repertuārs viņš nav vajadzīgs, un Latvijā viņš nav vajadzīgs, bet tās dziesmas man patika, un es viņas apguvu, par ko es biju ļoti tā kā priecīgs, ka man ir iespēja tās dziesmas sagatavot, bet mēs sagatavojam tās dziesmas,
tad mēs uzfilmējam kaut kādu to promo, bet tas grūtākais jau ir tad, kad tu sāc meklēt iespējas uzstāties, un tad tu tāds dadām vienkārši, tu atdūries pret tiem milzīgiem mūziķu, profesionālu mūziķu daudzumiem, jo atkal tas šoks ir tieši nāk no tā, ka Latvijā tā kā, nu, tie projekti ir, cik viņi ir, un tu viņus visu zini, teiksim, ka spēlē tur kaut kādos tur Vecrīgas kafūžos vai ne, vai kaut kur tur, kurš uzstājās. Privāta banketos, kurš ir populārākais, vai populārākie ansambļi kāzās, tu visu tur zini, bet šeit, piemēram, burtiski ir tā, kad kaut kāds restorāns ieliek, saka, mēs meklējam mūziķus, teiksim, 3 mēnešiem trešdienas vakaros, un burtiski 11 minūšu laikā tu redzi vienkārši 80 pieteikumus, ar visiem promo video, ar vislabākajiem skaņām, un ar visu to repertuāra dažādību, jo tur visādi ir tur akordeonisti, stīgu kvarteti, tur big bendiņi un tā tālāk, un dueti, trio un kvarteti un tā tālāk, un saprot, un tā kā atkal ir šoks, ka tev ir jācīnās par kaut kādu spēli, kaut kādā tu restorānā vai kafūzī vai pabā. Jā, un tā kā, nu, tas arī ir tāds, un es dabūju tā kā paspēlēt, tad, nu, man bija tur, teiksim... Vietiņa. Nē, vairākas uzstāšanās un teiksim, viesnīcās un pabos un restorānos un dzimšanas dienas balēs un kāzās, kas ir savukārt baigi interesanti, tā redzēt, kā šeit notiek tās lietas un kā viņas tā ir. Kā cik par to maksā un kādam ir jābūt repertuāram un interesanti, teiksim, tas, ka atkal pirmais šoks ir par to, ka šeit mūziķi ir, piemēram, spēlē 2 taimus pa 40 minūtēm un viss. Un par tas nav tā, ka Latvijā 5 taimi, zin kā, vai līdz rītam, vai tā tālāk. Tas ir skaidrs, ka no mūziķa te tiek prasītas divas nepilnas stundas ar izņēmumiem. Jā, es par to nebiju aizdomājusies, tev ir taisnība. Es pat biju aizmirsts par to, ka mums Latvijā bezmazē tāds, ja kāds noīrē mūziķa grupu. Lai gan, noteikti, pieņemsim, es nezinu, jā. Ir noteikti arī kaut kādi, kas saka, nē, tikai 40 minūtes vai stundu, nu, tas arī eksistē, bet tā kā tā pa tādām, nezinu, zaļu ballēm un estrādēm, tad liekas, ka jā, mūziķis ir tas uz visu nakti, un šeit ir tāds strikti 40 minūtes, that's it, bye. Jā, un interesanti tāds, piemēram, kāzās ir tā saucamā kokteļu stunda, vai ne, kad tie viesi atnāk un tā tālāk, un ka viņam ir tā lielā pilnā grupa ir tā kā vakarā. Un tad ir tā kokteilīšu, tā tie muzikanti, teiksim, duetiņš kaut kāds, kam ir tur viesi vārstās, kāds vienkārši duetiņš, teiksim, spēlē un dziedvāja. Jā, romantiskā. Tas arī tas, ka Latvijā nav tā, ka tu atnāc uz baznīcu un kāds muzicē. Nu, šo tad varbūt ir, vai protams. Kāds tur, nezinu, nav tik tipiski. Jā. Un, jā, un, teiksim, tā, no tās, tā konkurence, nu, tie ir milzīgi, un tā, tu, nu, tā kā, te dabūt spēli restorānā ir šausmīgi grūti, un kā te tas lietas notiek, ir aģentūras, mūziķu aģentūras, un tu tā kā aizsūti uz to savu to pieteikumu, savu to video uz to aģentūru, tu pasaki, ka reku, mēs esam, mūsu honorārs ir tāds, un mūsu repertuārs ir tāds, un tā tālāk, tad viņi paskatās uz tevi, viņi to pasaka, ka mums vajadzētu jums tādu video, mums no jums vajadzētu tādas un tādas dziesmas papildus jūsu repertuārā, jo tādas dziesmas ir ejošas, un tad viņi izvērtē, teiksim, viņi tad tev pasaka, kādam tev ir jābūt, lai viņi tevi pieņemtu, un tikai tad viņi ieliek tevi mājaslapā, un tad, kad kāds restorāns vai kas zina, meklē mūziķus, viņi paši nemeklē, viņi vienkārši zvana uz aģentūru, saka, mums tagad uz visu vasaru aizpildiet katru nedēļas dienu tur ar kaut kādiem, teiksim, tur interesantiem projektiem, un aģents ir tas, kas atrod, viņš tev pēc tam zvana, un raksta, un piedāvā, un teiksim, tā tas notiek, kas liek pacelt to līmeni, vai ne? Pašam savī, jo tā konkurence ir tiešām nežēlīga, un tie mūziķu daudzveidība arī ir milzīga. Nu, tā, nu, kur, vēl citur, ja ne Londonā. Un tad vēl viena lieta ir tāda, kad mēs runājam par to, ka o, tev tikai, zin kā, stunda kaut kur jābrauc ir, un tad kad esi mūziķis, un teiksim, mūziķiem šeit ir jābūt tā, kad pārsvarā 90% ir tev pašam ir jānodrošina skaņa.
Jā. Tas nav tā, ka tu, teiksim, tu atnāci vai ne, un tu, teicim, iesprauc savu tur ģitāru un tur spēli, un tā tālāk šeit tā nenotiek. Tev ir jābūt pašam savam tai... Rādžiņam, aparatūrai visam. PA saucamais. Jā. Un, tā kā, un tad man ir tas lielais ģitāras kombis akustiskais, un kur var iespraust mikrofonu un ģitāru, un man ar viņu ir jābrauc, un tā ģitāra pati pa sevi nav viegla. Tā tev ir mugursomā pilna ar vadiem, kaut kādiem, un tur arī tur ūdens vadi, un visi tie pagarinātāji, kas ir, tu jau zini, kā to kaujas komplektu, teiksim, kas tev būs nepieciešams, un tad tas kombis, vienkārši sverviņš, nu, kaut kāds 30 kilogramus, ja. Un šausmīgs smags, un viņš nav smags, ja tev ir jāiznes, zin kā, no mājas līdz bagažniekam, bet... Yeah. Bet, un tad tev jāstājpās, un tas ir drausmas vienkārši, un es jau zinu visus tos maršrutus, kas ir paredzēti cilvēkiem ar īpašām vajadzībām. Tu vienkārši, tu jau eji, tur jau zini, kur ir tās rampas, nu, redzi, kurās ideālajā stacijās ir lifti, vajag, un tā tālāk. Ka tev ir mašīna, un ka tu brauc. Jā. Bet, tāda ja spēles notiek Londonas centrā, Tad tu pus no sava honorāra vienkārši iztērē par iebraukšanu Londonā. Arī, jā. Nu, atkarībā, kur tu spēlē, es zinu, ka tu var arī tikpat labi tie varbūt kaut kādi privātāki, varbūt pasākumi, un tad tur tā kā nodrošina tev to parking space. Bet tas ir, bet tas nav tas, uz ko tu vari paļauties, un man nav bijis tā, kad teiksim, kāds saka, to mūsu viesnīcā tur parasti tie ir kaut kādi tie pubi, restorāni un tā tālāk, un viņi vienkārši tev pasaka, jābūt, un tu esi, un tā ir tava problēma, kā tu tur tiksi. Un tas arī ir fails vienkārši staipīties ar to visu, un protams, ir pēc tā koncerta, tu saki sev, nu, zvēris. Kam es to daru? Pēdējā reize, jā. Jā, un... Kas vēl, runājot par angļu valodu, ir, protams, tā, kad jauna paudze, kas mācās dziedāt, vai ne, Latvijā, viņi jau mācās no YouTube, un viņi jau ļoti labi uztīk. Tagad jau tas generations, viņi jau, man liekas, norolēs to angļu valodu savādāk pārzīt. Tagad viņam tas ir pavisam savādāk, un man bija tas prieks, teiksim, padarboties ar jauniešiem. Bet Anglijā vai Latvijā? Latvijā, un tā kā viņi dziedāja, nu, vienkārši. Amazing. Nu tā, kad par angļu valodu runāju. Mm, un vēl, kas ir tāds iedrošinošs moments, iedrošinošs, vai ne, es saku tos, es izrunāju. Nā. Ka lietuvietis, ja viņš ir rakstīts, tad es viņu arī saku. Bet tu vari būt Londonā pats par sevi, Un tā var būt, ka tu vari nokļūt īstajā vietā. Un man tā ir bijis, teiksim, tās lomas, kuras man dod, tās palīgu lomas, teiksim tā, kad viņas saucās supporting actor vai extra. Jā. Un palīgu aktieris vai kā, nezinu, kā latviski nu jā, tas būtu. Es nezinu, kā būtu latviski, jā, palīgu aktieris varbūt, bet jā. Vai atbalstošais aktieris. Jā. Un man ir tas tipāš, ka tu, teiksim, tu atbrauc šeit, un ja kino industrija ir tā, kurā tu gribi līst iekšā, un līst iekšā tev nevajag nekādu tur īpašas spējas, teiksim, ka tev jābūt tur, nezinu, pabeigušam kaut ko, tu vienkārši atrod tās populārākās aģentūras, un tu aizpildi tās formas, tur tā bilde, izmēri, matu krāsa, un tā tālāk, un atnāk reizes vienkārši, ka viņi meklē tieši kaut ko tādu, kāds esi tu. Jā, teiksim, tas ir super rare, bet tas ir tik krūta. Jā, teiksim, tev tur var būt kaut kāda specifiska matu krāsa un specifisks augums, garums un tā tālāk. Un vienkārši gadās tā, ka tu vari atrasties tā kā īstajā laikā, īstajā vietā. Un man tā bija vairākas reizes, teiksim, kad es biju dublieris. Jā. Kaut kādai vienkārši Coca-Cola's reklāmai, teiksim tā. Viņiem bija galvenie aktieri, un es biju dublieris vienam no tiem aktieriem, tikai tāpēc, ka mani izmēri identiski sakritā kāju izmēri, ikru izmēri, biceps, pleci, galvas izmērs, kakla izmērs, vienkārši sakrīt, un tev saka, vai tu nevar būt dublieris, un tā, lai viņiem nevajadzētu tevēt savu laiku, tu esi tas, kas tur stāv kameru priekšā, un uz tevi tā kā pārbauda visu to
aperture. Teiksim, jā, tas bija, kur es biju, teiksim, tikai tāpēc, ka man ir tāds un tāds izmērs. Un, tā, yeah. un bieži ir tā, ka viņi meklē, teiksim, vīrieši, kas ir, nu, teiksim, man ir, teiksim, 6.2 feet, vai ne? Un, yeah. un 1.88 un, yeah. un viņi meklē konkrētus izmērus. Teiksim, man, pēc manas miesas būves, protams, man dod apsarga lomas, policistu lomas, KGB lomas, kaut kādi tas doorman, kā viņš ir tas ārā metējis, vai ne? Jā, jā, jā. Latviski. Un teiksim, dod tādas lomas, kur tu saproti, teiksim, tur neviens nejautā tavas aktieru spējas vai neprasna tevim aktieru spējas vai... Jā, viņi vienkārši uzticās. Vai akcentu, un tā kā tev ir, tu tā kā uztaisi to pirmo darbiņu kaut ko, un pēc tam jā. Tu jau saproti, kas tas ir tur action, background action, jā. Vai tā tālāk, un tu zini, kas tur, kā tā industrija darbojās, un tu esi tā kā palīgi aktieri, tur ir daudz, un vienkārši tu tiec tur tikai tāpēc, ka vai nu tāpēc, ka tu esi brīvis tajā datumā, vai tāpēc, ka tev ir izmēri, dzimums, ādas krāsa, vai tā tālāk, un tā, un viss, un tevi ņem, un tā ir tā kā labs tāds. Tu man arī minēji, ka tevi pieņēma arī vēl specifiskāk, jo tu esi lietuvietis. Nu, pastāst par to. Tas man liekas arī. Jā, tas... Varbūt nedalies, varbūt... Nu, labi, dalies. Detaļās. Vienkārši neizmanto tos neķītros vārdiņus, bet who knows? Nu, atnāk piedāvājums no milzīgas aģentūras un tā kā... Tev raksta aģents vai ne, vai aģentūra, un tāds, ja tas nav tā, ka es esmu kruts, un man ir savs aģents, tas nozīmē, tā kā tu esi aģentūrā, tev jau ir aģents, un tajā aģentūrā tu var tikt pieteikties, un tu tiec iekšā tur, un tā, un tev atnāk sludinājums, tiksim tā, specializēts. Un atnāk darba piedāvājums, jā, kad viens no lielākajiem pasaulē režisoriem. Un maniem mīļākajiem režisoriem? Jā. Teiksim, milzīgs. Es nevaru izpaust, jo tā informācija ir pagaidām konfidenciāla. Pagad, tu vari taču pateikt vārdu uzvārdu režisoram. Nē, tas ir, teiksim, tur ir tā, tas, teiksim, tā, ka filma izies, tad es varu pateikt, ka tā bija tā filma, un tā bija tā loma, kurā mani piedāvāja. Nu tā, tas ir... Un teiksim, zvanā... Tev ir jāpasaka vārds un uzvārds. Nu, labi. Confidential information. Jā, es neesmu droši, vai to, tā kā, tur vienkārši tur ir tā konfidencialitātes, tā politika, vai ne, ka tu nedrīkst izpauzi nekādu informāciju pirms neiznāk filmu. Tā, un teiksim, tas liels režisors. Un galvenais aktieris ir arī milzīgs aktieris. Un man piedāvā lomu... Nu, tā kā nevis man, bet mana tipāža... Grupējumam tavam, jā. Vīriešiem, jā, teiksim, jā. Tie, kas atbilst, teiksim, izmērs, ādas krāsas, tā tālāk, un, jā. Jā, un viņiem vajag, tā viņu specifika, viņiem meklē lietuviešus vai albāņus, un loma ir tāda, ka tu esi bordelī, jā. Kails, jā. Sasiets, jā. Un tevi tikko pieķēra ar divām prostitūtām, vai ne? Jā, dāmām, teiksim. Jā, dāmītēm. Un tev ielauzās iekšā, tevi sasēja, un tev ir vienkārši jābūt kailam uz grīdas, sasietam, un jāvārtās, un jālamājās lietuviešu vai albāņu valodā. Nu tā. Jā. Ar to tā loma bija tik steidzama, ka tas iespējas atnāk dažreiz, tā kā viņas atnāk, saka, atnāca 11. Vakarā, un saka, vajag jau rītdien, vai tu esi gatavs, saka, tur un tur, un saprot, es tā kā īrēju istabu ar citiem lietuviešiem, un tur bija, mēs tajā laikā dzīvojām kaut kādi astoņi, un viņam vajag to showreel, kas ir tā kā uzfilmē sevi, Un jāiesūta, jā, un tev tā kā pēc tā teipa, pēc tās lentes, tā kā viņi pieņems lēmumu, un tu kā vai tu der vai neder, nu tu būsi viens no simta, teiksim, nu tā iespēja ir, vai ne, kad teiksim, un jā, un tas ir jautājumi, teiksim, un es, nu kā, es 11. Vakarā nevaru tagad dzīvojot ar citiem cilvēkiem, zin kā, vārtīties kails,
Ja vārtīties kails un kliegt, zin kā, tur lamāties vienkārši par to, ka palaidiet mani vaļā un tā tālāk. Un arī tu tā kā tajā laikā tev ir tā kā, nu, tā kā jāizdoma, vai tas ir tas, nu, vai tā ir iespēja, zin kā, jo tad tu dabūt tādu specifisku lomu. Jā, jo parasti mēs tur gribētu, zin kā, es tur gribētu būt, nu, kaut kādā, tur, teiksim, tās iepriekšējās lomas ir kaut kādas, nu, teiksim, tu esi policists formā, vai tu tur kaut kādā specvienība esi, zin kā, tur, un tu varētu parādīties, zin kā, bet, teiksim, tev tāda specifiska loma, zin kā, un vai tu, tur, nu, nezinu, tur tā kā gatavs tur kratīties ar savu cincidrili, zin kā, un kliek nakts vidu, zin kā. Tā tas notiek, un tur nevajag nekādu, tiešām nevajag nekādas īpašās spējas, tā kā, tu atnāc, un tu tā kā, zin, ka esi kino industrijā, tu vari vienkārši, jebkurš tu var darīt, bet redzi, tā ir atšķirība arī starp to, kad to jebkurš var darīt, kas ir kruta, tā ir superīga pieredze, forši kontakti lielākoties, ļoti laba samaksa, par to, ko tu dari, bet tajā pašā laikā, ja tavs sapnis vai mērķis ir būt aktierim, nu, kā saka, manā pieredzē saka to, ka neuzskavējies pārāk ilgi tajā palīga aktiera lomā, jo ir režisori, kas tevi piefiksē tur, un kad viņi ir zina, ka tu esi tas palīga aktieris, daudz ir diezgan tādi, un tad, ja tu ej uz, kā saka, castingiem, īstai lomai, tad viņiem ir tāds, es atceros tavu seju, tu biji tikai palīga aktieris, mums vajag īstus aktierus, ja, nu, tādā ziņā, ka tā ir tāda slightly tāda, nezinu, maisās man tā angļu valoda, latviešu valoda, nu, ka tā ir tāda ļoti strauja, nē, bet tainī strēmelīte, jā, smalka strēmelīte. Un, jā, kad tas ir atkarīgs, ko tu, protams, gribi sasniegt, bet tā pieredzē kontaktiem, finansēm, tas ir super, un to tiešām var darīt, jebkurš tavs draugs, kaimiņš, mamma, tētis, jebkurš, ja viņi to grib. Viens ir tas, ka tev ir jābūt gribēšanai, un otrs ir tas, ka tev ir jābūt, kā saka, nu, ja tu vari man iztulko latviski, lietuviski, flexible schedule, kā tas ir latviski? Pieejams. Tas ir pieejams. Jā, ka tas ir pieejams, jo ja tu strādā 24/7 kaut kam citam, un tu tādu darbu nevari atļauties, ja, ka tevi izsauc filmēšanām, un tad tev tur jābūt pieejamam, tur, zini, visādos datumos un dīvainos laikos, un tie dīvainie laiki vienmēr ir ļoti agri un ļoti vēli laiki. Jā. Saka, call times vienmēr būs ļoti, ļoti agris, un wraps būs ļoti vēlu lielāko daļu. Bet, nu jā, tas ir tā kā saka part of the business. Nu jā, tas par to, vai tu esi ekstra un vai tu tur jāuzturās ilgi vai nē, tas ir pa to strīdās vēl, tā kā zinu, jā, divas frontes ir tā kā vieni saka, ka, nē, ka ir tādi, kuri tā kā pārāk ilgi tā kā neko nedarīja un nožēloja, es tiešām zinu tādus, kas nožēloja, ka viņi negāja ekstrās, jo viņu aģenti teica tieši ne ekstrās un tā tālāk, bet viņi tā kā palaiduši savus tā kā tos labāko, labākos gadus, bet labākos gadus, lai apbūtu, kamēr tu esi jauns un tev nav bērni un tā tālāk. Un tad, kad tu esi ekstra, tā kā, teiksim, man tas darbs ir, es neplānoju būt aktieris. Un tas bija tā kā, man vajadzēja netvorkot, meklēt kontaktus, vai ne? Un tā kā es atbraucu šeit meklēt kontaktus sakarā ar savām elpas lietām, Un tas, teiksim, neizdevās pašā sākumā, tā kā es domāju, ka es tagad rakstīšu ēpastu, zvanīšu visur, kur Protams, es varu. Protams, tevi neviens tu nezini, tu nevienu citu nezini. Jā, un līdz ar to man vajadzēja tā kā meklēt kaut kādus papildus ienākumus, un kur tas šitas te papild tam tas tās palīga aktiera lietas ir ļoti labs veids piepelnīties. Tas nekādā gadījumā nevar būt tā kā pamat ienākums, tas vienkārši nav, jo māksliniekiem tieši nevajag pamat ienākumu, viņam vajag tādu, kur viņi ir tā kā diezgan brīvi, ja, piemēram, es kā ģitāris, man ir koncerti,
un tad ir kaut kādi datumi, kuros tu nevar tikt, un, un tad ir filmēšanās, kuros tu vari tikt, un, un līdz ar to tev vajag visu laiku to, kā tu saki, to, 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 to kalendāru, tā kā, nu, lai, brīvu. Lai brīvu, jā, un, un tas, tas, par ko es gan piekrītu, ir tas, ka kad daudzi domā, ka tā, ka filmēties ir, ir, ir tur parādās lielas iespējas, tā kā, tā kā ka, tu, ka tu tagad tevi tur kāds pamanīs, režisors un tā tālāk, un tad tu tā kā nāk, nākas to domu ātri tā kā papastumt maliņā, tāpēc, ka tu saproti tas organizētības līmenis, kas tur ir, visi tie asistenti un visas tās, nu, tā, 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 tā tas, visi ko, iespējami tas, grupējami, tā ir pilsēta. Jā. Jā, filmējos tam lielākajam tajā kaut kādiem projektiem, kas ir, teiksim, viens no tiem ir Netflix vai netur, vai tas pats Sky, vai ITV, vai, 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 vai kaut kāda tur, teiksim, viens no tiem projektiem, kur es filmējos, tā kā ITV bija tas seriāls Bulletproof otrā daļa. Yeah. Un tur ir tā kā par to kaušanos, vai ne? Un tur, teiksim, bija tā kā atnāca tas darba piedāvājums, tur bija rakstīts, ka vajadzīgi tough looking guys. Tas ir tā kā skarbi, izskatīgi. Yeah. Skarbi, džeki, kas izskatās skarbi, vai ne? Un tā, nu, tad saprotu, un man tā kā citi, citi tie palīgi aktieri, ko es iepazinos, viņi man sūta, saka, ko tas ir tieši priekš tevis. Un man liekas, es tur tā, zin, kā tur paskatos uz sevi, liekas, nu, nu jā, zin, kā tur, tur nezinu, 1,88 m, zin, kā tur, tur 105 kg, liekas, o, tieši man, zin, kā man tur interesē, nezinu, tur boks, kickboks, zin, kā, un es aizēju tur uz to filmēšanos. Un tu redzi 200 vienkārši tādus, un tu esi viens no mazākajiem. Viens no mazākajiem. Tur, tur tādi tetuvēti. Karatē čempioni, saprot. Jā, jā, tur, tur, jā, jā, tur, jā, jā. Tur tādi, tādi barīgas, saprot, tādi bar, barīgas un tādi. I think I'm in trouble. I was thinking the same thing. I hear the calls again. You don't look like police. Oh my God, why does everyone say that? Filmējos Netflixā vienā seriālā, man tur Facebookā var redzēt, Cursed seriāls, un, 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 un tur es tā kā tiku pie tās pašas, pašas galvenās aktrises. Un, un, jā, un, es redzēju. Es tiku, jā, ne jau tāpēc, ka, ne jau tāpēc, ka man ir kaut kādas īpašās spējas vai izskats vai jebkas, vienkārši tur, tur mēs bijām, tur, tur tā kā es biju tas, tas kā viņi latviski varētu nosaukt, krusta karotājs, nu, kad bija tie krusta kari, un tas, jā, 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 jā. Tas mūks, vai ne, kas, kas gāja tur, tur, nezinu, tur, tur cirta galvas, galvas Jēzus vārdā, zin, priesteris kā, un, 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 karotājs. Nu, priesteris, ne, bet, bet, nu, kaut, nu jā, es, krusta, nu, jā. Ceļu cīnītājs, krusta, bet, kar... of course, priekš tā. Angliski tas ir, jā, paladins, teiksim tā, un es biju tas paladins, un, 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 un tur vienkārši mēs esam tur, tur, nu, šausmīgi daudz viņi, nu, tā kā, nu, 50, 100, es nezinu, tur tā, tur tā, teiksim, tur tā make-up telpa, nevis telpa, bet telts vienkārši, kas viņi, viņi ir tikpat liela, kā vienkārši, kā, kā, kā vienkārši cirka telts vienkārši, zin, kā, un, un, un milzīgi tie, nu, un tā, un, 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 un man tad jautā, saka, kurš tiek 18. oktobrī no jums visiem, tā kā, un pacēlās trīs rokas, un, un tas bija es un vēl divi, Džeki, un, un tad pārējie divi Džeki, kas bija, viņi bija stanti, tas nozīmē, ka viņi izpildīja to speciālus trukus ar, ar trikus yeah. ar, ar, ar zobeniem, un viņi bija trenēti tajai, tajai zobeni kaujai, kas, kas, kas sekoja tajā ainai, kur, kur, kur man bija jāfilmējās, yeah. un, un līdz ar to viņi atkrita, un paliku es vienīgais, un man saka, ok, braucam, man ieliek busā, tā kā tu, tur mani pirmo sagrimēja, un, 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 un tur, tur, tur Tur, tur, tas, jā, tur, nu, tur, es nezinu, kā latviski tas ir, ka tev, tev tur izskuja matus uzlīmē, tur to visu to. To Groomingu tas, visu, jā. Jā, tur vai make-ups, vai kas tas ir, tas ir tā kā tāds milzīgu, pie tādu rēta saudus man, man pīlīmī pie galvas, vai ne, un, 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 un mēs aizbraucam, un, un, un cerot, man izmet ārā tajā filmēšanas laukumā, un, un es paskatos apkārt, un tā ir tā viduslaiku pilsēta, tā telšu pilsēta ar visiem tiem
nu, tas bija atkal viena no retām reizēm, kad žoklis atkārās. Man nav bijis ko, tā. Ko dara viņi priekš lokācijām, jā, priekš filmēšanas jā. Setiem? Jā, ka tas ir tev jā. Pilsēta tā ir. Pēkši tā ir pilsēta, jā. Un tas viss tas cilvēku daudzums, un man saka tā kā saka, reku, tu reku meitene, reku Džeks, un jūs vilksiet viņu te, nu tā kā man tā starp citu saprot, ko iemēt iekšā, mm-hmm. un es tur tā kā saka tagad, un es tā kā izdaru to, un tā meitene man saka, nu tu vari daudz tā stingrāk mani tur nest un turēt un es tur pretošos, un es tur tā tālāk, un es pēkšņi saprotu, ka es esmu tā kā blakus galvenai čekaritei. Blakus galvenai, jā, tā kā aktrisei, un pēc tam es saprotu, ka visas tās kameras ir uz mums, visas, un tās kameras ir tas monstri. Tad tas interesantākais, kas bija, ka viņa bija galvena aktrise, vai ne, un tas Džeks, otrais Džeks, kas viņu vedē, tas bija kastā, tas nozīmē tajā aktieru komandā. Tā kā, tad viņš bija nevis palīga aktieris, bet viņš bija joma. Aktieris. Jā, un es biju tāds palīga aktieris, kuru tā kā kaut kāds statistiskais Džeks, kuru izsāc, vai ne? Labs. Un es tā kā, mums tā, tur viņai ir jāved, tā kā uz jārāda, jāizved viņu tur, lai izpildītu kaut kādu darbību. Jā. Vienkārši un pēkšņi saprot, nāk visa tā vienkārši komanda, nāk galvenais operators, nāk producents, nāk tas, es nezinu, kā latviski, tas script supervisor. Jā, jā, jā. Vai nāk tur kaut kāds direktori, tas režisora asistents viens, jā, režisora asistents NT2, asistent, tad nāk galvenais stunts nāk, tas jā, kā pateikt, nevis choreografs, bet tas atkarīgs par, jā, kurš jā. Pasaka tagad, ka tu nēs tur vairāk tur atliecies te vai pagrūd mm-hmm. viņu tā, lai viņu labā kamerā redz. Mm-hmm. Un saprot, un katrs tev dod ieteikumus par to, kad kā tev jākustās, ar kādu enerģiju to tur jāizskatās, kādai sejas mīmika jābūt, ko režisors grib no aktrises, kā viņai mm-hmm. tur so, tas viss tā kā es biju tieši tajā visā tajā tūplānā. Nu, tā bija, nu, tā pilnīgākā dzīves reiksme, un jā, un, protams, ir tā kā, tur teiksim, specifika bija tāda, ka tas bija oktobrī, un mums iedeva tās kurpes, nu, kā tas var būt kurpes viduslaikos, āda plāna, sādas kaut kādas. Un tas bija tas night shoots, vai ne, nakts filmēšanās, un vienkārši tur bija dubļi. Un tas bija kaut kāda, cik tie grādi bija, un es devu tādu bronhītu vienkārši tajā, es atnāku mājās, un tā kā, nu, slims pēc nu, vienkārši drausmīgi, ja tu elpo, un tu dzirdi troku plaušās, jo tu visu laiku esi augstos dubļos visu nakti, nu tā, un tu elpo, un tad, jā, un tad otrajā naktī pilnīgi tas pats ainas turpinājums, tā kā tas mm-hmm. pilnīgi tā pati aina, tā kā ar citām, citi skatpunkti un tā tālāk, yeah. un es biju pilnīgi slims, nu tā, un nu jā, un tad man pēc tās nakts ainas bija vēl cita filmēšanās, tur teiksim, Ziemassvētku reklāmā, un tad tie tās filmas aģenti zvanīja, tā ir aģenti, kad nu jautāja, vai jā, nu tur tā arī tur savas lietas, kā viņam notiek. Jā, stilīgi. Un jā, un kāpēc viņš zvanīja, starp citu, tāpēc, ka es biju tas mūks, un tie mūkiem bija tas izkūti, nu tā kā izdedzināti tie pakauši, jā. Un tā kā viņi izdedzināti ar uguni uztaisīts tāds krusts, un līdz ar to man vajadzēja ar pliku tādu rīņķi uz galvas, tā kā, jā, un man līdz ar to tie aģenti zvanīja tiem aģentiem, vai viņiem netraucē tas, ka es būšu ar pliku pauri, tā kā cik svarīga tur būs mana loma, jo tas pauris ir tāds, tāds specifisks, un tik specifisks, ka tu nākamā dienā, kad tu brauc uz filmēšanos, aizmirsti, ka tev tāds ir, tad domā, kāpēc tie cilvēki no tevis tādā maliņā viņi iet, tā kā, jo, nu, smieklīgi, bet... Labs, tas arī tiek rota. Bet, nu jā, un ko es gribēju teikt, ka tas networkings, kas networkings, kas ir tajos filmēšanās laukumos, tas arī ir tāds
nu, amazing no vienas puses, ka tu, ka tu iepazīsties, teiksim, ar producentiem, pianisti, ģitāristi, aktieri, režisori, operatori, kas tiku atbraukuši no Amerikas, kaut kādi radoši cilvēki, un pārsvarā, tā kā Londona ir tā kā tāds, zin kā, viens no pasaules centri. Jā. Un līdz ar to tu iepazīsties ar kaut kādiem tur arģentīniešu mūziķiem no tur, es nezinu, tur Ekvadoras, Āfrikas un tā tālāk, un tā tālāk. Iespējas un nereālākas. Jā. Un tā, ka un tu saproti, ka katrs te meklē savu vietiņu, un tā tu atkal apcer to konkurenci, un ka, nu, vienkārši īsumā tās domas par to, ka tu te tagad kādam esi vajadzīgs, vai tu te kaut kā viegli tur, es nezinu, vai izsitīsies, vai tā tālāk, tas tādas domas ļoti ātri pāriet, no tieši no tā milzīga izmēra, no tās milzīgas konkurences. Jā. Bet kā mēs arī ar tevi saprotam, kad arī tā pieredze rāda, ka tur arī notiek liktenīgās tikšanās, kad kāds Protams. Meklē tieši tādu kā tevi, un bija kaut kādi, teiksim, tie paši kaut kādi režisori piestrādā, pat tiem palīgi aktieriem, vai nepiepelnās, vai. Un tad līdz ar to man arī tur vienreiz piedāvāja kaut kādu, teiksim, lomu, teiksim, kaut kādā krievu filmā, ko viņi gribēja attēlot krievu, un līdz ar to viņi meklēja krievu valodīgi runājošos. Mm. Un tad vēl vienā tādā, teiksim, man ļoti patīk tās balslietas, vai nekā mēs runājam pirms tam, un tur es iepazinos ar vienu producentu, viņš saka, o, es sēdēšu tur žūrijā, vienā tur dziedāšanas konkursā, vai tu negribi atnākt, tur es tev varu ielaist iekšā, un tad es sēju uz to vietu, un tas producents kliedz apsardzī, oh no, don't let that guy in, he's a fucking Russian! Zin kā, tipo, un vienkārši, un tad pēkšņi vienkārši pagriežās viens tāds džeks, kurš tēlo sliktās lomas, viņš tēloja tajā Mission Impossible kopā ar Tomu Krūzu. Jā. Es ar šo vārdu, es nevaru atcerēties. No. Jā, un vienkārši un viņš tā, man saka, saka, vai tu esi krievs? Es saku, nē, bet es runāju krievu valodā. Jā. Un viņš saka, es tieši meklēju nākamai filmai, tipo Russian Coach. Tipo, kas viņam varētu palīdzēt sagatavot savu lomu. Krievu valodā. Krievu akcentā. Jā. Un es tās lietas arī ļoti labi zinu. Līdz ar to viņš man iedod savu vizitkarti. Jā. Es ieeju internetā, skatos, viņš ir pats režisējis 50 filmas, zin kā. Jā. Un tā kā viņš man saka, atsūti man savus datus, un es sarunāšu ar produkšinu, kad tu arī saņemtu naudu par to, ka tu mani trenēsi tā kā to krievu akcentu. Un, nice. Un protams, nekas nenotika, es viņam uzrakstīju e-pastu vai divus, un tā ir citā tā Londona specifika, ka tu dabū kontaktus, un viņa saka, te uzraksti, un tas viss beidzās ar, nu jā, ar bet pusumu arī, otrā galā. Nu. Nu jā, tas ir 99% noteikti, jā. Nē, vienkārši, bet zini kā, redz, kā ir tikpat labi, redzi, viņi tev izrāda interesi, tu domā, ka tu dabūji darbu, tu atgādini par sevi, bet tie pašā laikā, ja tas ir cilvēks ar 50 filmu pieredzi, viņš varbūt nodomāja super ideāli, bet tajā pašā laikā viņam ielec arī klēpī kāds, kurš ir pure krievs, jā, kurš riktīgi, nu. Jā. Un viņš varbūt savā galvā domā, kāpēc man riskēt ar kādu, kurš ir ģipa lietuvietas krievs, lai gan mēs arī ļoti labāk krievu valodā runājam, ja es labāk eju tieši ar krievu. Tā kā, nu, tas vienkārši tādas mazās varbūtības, bet, jā, man liekas, tu biji. Zini, interesanti. Interesanti bija par šito, par šo, nu jā, tas ir tāds ka pieņēmums, ka tas varētu būt viens no variantiem, ko viņš man teica izdarīt uzreiz, tas tā kā notika. Viņš saka, pasaki man kaut ko angliski krievu akcentā, un es viņam pateicu tur, nu tā kā tādā smagā krievu akcentā, teiksim, kaut ko viņš saka, viņš bija tā kā, nu tā kā, akceptēja to, un tā arī ir tā kā, nu, impressed, jā, varbūt, tā kā, nu, es tā kā negribas tā, bet es vienkārši zinu tās lietas, un es līdz ar to viņam varēju pastāstīt, tā kā ar ko atšķirās krievu valodas izrunu vai tā tālāk, un tas arī, tā arī ir tāda bija viena no iespējām, kura vienkārši rezultējās nekā. Jā, bet tā ir iespēja tomēr, vai ne? Jā, un līdz ar to, tā kā, jā, tu vienā brīdī vari būt tā kā, vārtīties tur bordelī vai ne, lomu dabūt citā brīdī, tu vari būt kādam sliktajam zēnam, viņa nākamās filmas tā kā pa krievu akcenta treneri. Strādāt, jā. Vai tu vari būt tā kā kaut kāds vai dublieris, vai, vai teiksim, tur ir, teiksim, vēl vienā tās iespējas, teiksim, ko mēs runājam par tām, kad
ka tad, kad tu esi palīga aktieris un cerēt, ka tevi kāds pamanīs, tā nenotiks, jo tas, tā tās filmas ir tik labi organizētas, ka tur jau sen visi jau pa minūtēm ir sarakstīts, kas ko dara. Tur nav, nu tā, bet gadās Bollywoodas filmās, kas ir, man liekas, mūsu tā kā, jā, mūsu tā kā maizes darbs vai nepārsvarā tas filmēšanās Bollywoodas, jo tur tu tā kā to darbu dabū parasti viegli, un piemēram, tur ir bijis tā, kad tu, teiksim, ir kaut kāds filmēšanās naktsklubā, kas viņiem ir tā kā obligāti Bollywoodas, ja Bollywoodas filma notiek Londonā, tad viņam obligāti ir jābūt naktsklubā. Jābūt naktsklubā tajā ainai, un tur kaut kāds pasaka, tur piemēram kaut kāda viena meitene, teiksim, tu pamā, zin kā tur ir jādejo, viss naktsklubs. Jā. Visi tie ir palīgi aktieri, teiksim, un paņemti dejotāji. Un tie, kas labāk dejo, viņi paņemti priekšā ar kaut kādu horeogrāfiju, protams, Bollywoodas horeogrāfiju, ne? Jā. Tā kā nu bez tā. Un tur viena meitene tā, tu vari redzēt tā kustās tā interesanti. Tu nu, nevar teikt, ka viņa tur kaut kāda, zin kā, tur baigais, tur nezinu. Kādā ziņā tas, interesanti kustās? Nu, tu vienkārši pamani, ka viņa nevis nu, kaut kā interesantāk dejo. Nu, tu okay. Zin, ka ir cilvēki, kur tu pamani, visi dejo, bet viens kaut kā dejo kaut kā īpatnējāk. Nu, tā. Mm-hmm. Un viņa bija tā kā, man liekas, tā kā pusi japāniete, un līdz ar to, un viņa tā kā, un režisors tā kā saka, o, tu meitene, vai tu nevar atnākt te, un mēs tevi paņemsim tur tūplānā dejot tur, nu tā, un viņa tā kā, un tu dabū tajā filmā kaut kādas sekundes pafilmēties, kad viņa filmē tevi, kamēr tur kaut kāda galva nektīra iet garām, jā, tad. Tā arī ir iespēja, nu tā, un man vēl viena no iespējām bija, kur arī man nerezultējās nekā, pati pirmā reize, kad es filmējos, bija Bollywoodas filmā, un pie manis atnāk, es aizmirstu režisors vai asistents, un saka, vai tu vari būt tā kā fūres šoferis? Saku, jā, ar prieku, un līdz ar to mani saģerba tā kā fūristu, vai ne, un pēc tam, Un tam fūristam tur bija tā kā jābūt, tur, nezinu, dusmīgam, viņam bija jāgroza tur kaut kādas atslēgas rokās, un līdz ar to tā arī būtu bijusi loma uz 10 sekundēm. Bet tā ir Bollywooda. Jā, bet tā ir Bollywooda. Tad ir jāmeklē tā filma visā Indijā, kur tad tu tur esi? Jā, bet tas, starp citu, viena no filmām, ko es filmējos Bollywoodā, viņa pieejama Amazon Prime, un līdz ar to, tu tā kā, jo tā indiešu, tas kontingents šeit, viņš ir milzīgs Londonā, Fotas, līdz ar to, jā. Līdz ar to, tās Bollywoodas filmas arī rāda kino teātros. Jā, es zinu. Es dzīvoju Vemblijā, un katru reizi, kad mēs ejam uz kino, ir tāds, ir īpašās indiešu dienas, kad tu, piemēram, maizēs gribas karīties, nezinu, jaunāko Venom, Un pēkšņi skatos ir pilns ar, nu, indiešu komunām, un viņi visi ir atnākuši skatīties viņu filmus, jo tur ir kaut kāds festivāls, nu, ķīpa, bet tas ir katru nedēļu. Katru nedēļu kaut kāds special Indian Bollywood films, you know, un tu tāds, okay, get it. Jā, un kā tas var noderēt, tā kā tas arī, tie saucamie showreel, vai ne, kad, piemēram, tev citā filma, tā kā, vai kāds režisors saka, parādi savu to, es nezinu, kā Latvijas to radīt. Nu, Latvijas, tas ir video rullītis, tas vienkārši tavs CV video tikai video veidolā. Jā. Un tāds video portfolio, jā, vai CV, jā. Un tu tā kā vari tos izgriezumus uztaisīt, ielikt savā tajā, un tu viņi redz, ka, ka tu tur nebaidies no kameras, vai ka tu spēj tur ielikt emociju, es nezinu, vai kaut kā, un tas tā pieredze ļoti noder. Nē, tā. Tieši tā, un arī vienkārši tu saproti to, ka no jebkurienes tu nāc, ir kruta tas, kas tu esi. Tāpēc, ka pēkšņi tavi tie paveidiņi šajā valstī, šajā pilsētā noder tik daudzos veidolos. Ja, man liekas ļoti interesanti, ka tu stāsti, ka jā, tu tur esi ķipa palīga aktieris, bet tu vari pēkšņi dabūt tur darbu gan kā vokālais pedagogs, gan kā akcenta treneris, gan kā, nezinu, pēkšņi tur fūres braucēs, jā, vai vēl dzīk, bet nu, tas ir tad kā nākamais aktiera, nezinu, līmenis, ja tu tur vari pacelties. Es domāju, ka mums ar tevi mēs varam
atstāt šo kā tādu nedaudz bešķīt, nezinu, intro par to, kas ir Anglija un kā mēs te dzīvojam, kas te notiekās un, un kas no tevi tiek prasīts, bet man liekas, ka būtu baigi interesanti ar tevi parunāt tieši par mūziku un tad mēs varbūt varētu sasaistīt arī vairāk arī manu pieredzi un, nezinu, mana puiša pieredzi, jo man ir ko ļoti par to daudz teikt. Un es jau zinu, kad es tevi aizpildīšu, mēs runāsim tev vajadzētu nevis kādu interesu, bet pašai parunāt vienkārši par... Jā. Jo man liekas, ka ir ļoti, es gribētu ar tevi vairāk parunāt arī tā kā tās atšķirības par to, kā latviešu mākslinieki, ko viņi dara un kādas ir tavas pieredzes ar to bijušas un kā tu skaties uz to, ja latviešu mākslinieks grib kaut ko izsisties vai padarīties šeit. Un līdz ar to es varētu tā kā sasaistīt to vairāk ar angļu mentalitāti un kā tas viss notiekās. Tā kā jā, es domāju, ka to mēs varētu vēl pār divi uztaisīt, ko tu saki. Jā? Jā. Nu jā. Nē, bet ir kaut kāds, protams, ir, es nezinu, vai zin kā, vai es esmu tā kā tā kompetentākā persona, bet, bet jā, ir šāda tāda pieredze ir, un, un līdz ar to es strādāju ar kaut kādiem, tieksim, dziedātājiem, un tas, tas pats duets, vai ne, kur, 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 kas man ir, saucās Kedīša, Kedīša duo, un, un, un tā meitene Kedīša, viņa jau dzied, nu, ļoti daudzos, tā kā sastāvos, un, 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 un gan kā, gan kā, gan, gan kā tas backing vocalists un, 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 un kaut kā, nu tā, kad, kad arī viņa daudz ko stāsta un, un bet jā, bet tas, tas nav tik, tas nav tik, nu jā, redzies, nestāstu to par, par baigo sajūsmu, jo tas ir, jo tā visa tā izbraukāšanās un tā to darbu dabūšana un par to, ka tu tā, ka ja tu gribi Londonā izdzīvot kā mūziķis, tā kā Latvija ir tā, ka ja tu spēlē vienā grupā, nu vēlams arī paliec tajā grupā, jo, jo notiek tas, ka tu ir, teiksim, vienā datumā vairāki koncerti tai pašai grupai dažādās Latvijas vietās, nu, nu tas ir tāds, nu tā kā moments, vai ne, bet šeit ir tā, tā kā pirmais, ko man viņa pateica, ir saka, meklē cik vien daudzas mūzikas darbus iespējams, līdz ar to, tā kā tev, tu var spēlēt 10 grupās, un tu vienkārši tikai saki to, te es tieku, te es netieku, un tad kāds meklē, kur tevi tā kā aizvietot, un tā, tur tās iespējas arī rodās, ka tu kaut kur parādies, un ka tu kaut kāds ka tu kaut kur kāds redz, kā tu spēlē un saka, tu vai nevar mani aizvietot vai, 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 vai tu zini šitās dziesmas un tad tas, tas, tas jā, tie muzikālas lietas šeit notiek, jo ir tie, saucamie, open mic'i vai ne, visos muzikas stilos, teiksim, un, un, un tu vari tā kā tu atrast, kur uzstāties par, par brīvu, protams, kaut kur tur, tu, tu vari te, te ir ko darīt, tu vari tā kā pilns ar kafūžiem kaut kādiem, kuri tevi tā kā pieņēmtu tā kā bez tā visa tā profesionāla portfolio, vai ne? Un, un te, te ir ko darīt, tu te vari augt, un te ir iespējas, un teiksim, kāds meklē kaut kādu dziedātāju, lai ieraksta vokālu tikai pa brīvu, vai kāds meklē kaut kāds videogrāfs, kaut kādu uz ko uzfilmēt, kaut kādu klipu pa brīvu. Līdz ar to, tu, tu, tu tā kā, tas ir tikai laika jautājums, ka tu te iedzīvojies, un kad tu atrodi tos, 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 tos kontaktus, jā, bet visgrūtākais, protams, ir tā izdzīvošana, viss ir tik dārgs, un, un, un jā, tu tā kā piepelnies, tad, tad, ir, tad ir, nu jā, tad visu laiku ir tā kā jāžonglē. Nu, tā, jo, ja tu strādā pilnu darbu, tad ir, kā radošais cilvēks, tad ir varbūt grūtāk, un tā. Bet, bet tie darbiņi arī ir, piemēram, tas, tas pats waitressing, vai ne? Tas ir tā, ka tu vari izvēlēties, kurās dienās tu strādā, un nē, tā, tā kā te, te ir. Te ir ko darīt, tikai, tikai jā, jābūt tādai sajūtai, kad, teiksim, kas man bija jāpārkāp, ka nu, neviens tevi te negaida, zin kā, teiksim, mēs ar tam savam elpas lietām te atbrauc, un, un, un man likās, ka es, nu kā, es pazvanīšu, rakstīšu, zin kā, dabūšu kontaktus un darbošos, bet tu, tu netiec līdz tam vienkārši, tu, ne, tu netiec. Nu jā, pirmam kādam tu vēl neesi tik ļoti vietējais te, un, un tev ir jāiedzīvojās, un jāsaprot, kas, kur un kā, un kad tu vēlāk saproti, kas, kur un kā, tad tu, tad tu tā kā vari. Jo nav jau problēmas sūtīt sevi un piedāvāt sevi, un tā tas arī bieži vien notiek, vairāk ir tas, vai tu vari dabūt savu to klientūru, un, un, un lai dabūt klientūru, to tomēr jābūt bišķīt iedzīvu, nu tā kā iedzīvu jūs. Iedzīvošāk. Iedzīvojušākam. Jā. bet tas nav, bet, bet tas nav īstenībā. Tu, tu arī teici par, par, par savu puisi, ka, ka viņš jau nav no Londons, vai ne? Un, un, un līdz ar to tas, tas ir tikpat grūti no citas Anglijas daļas iedzīvojoties Londonā ir tikpat grūti kā citiem, jo, jo, jo
citur ārpus Londonas tie cilvēki ir savādāki un samaksas ir savādākas un arī algas ir savādākas, no mazākas, protams, līdz ar to. Līdz ar to Londonā iedzīvoties ir visi straglo. Nu, Londona tā, jā, tas, tā, tāpēc vienmēr ir tā, Anglija un Londona. Tu nemaz negribi likt šīs lietas kopā. Tu saproti, ka tas ir divas atšķirīgas pasaules, jo Anglijā tu vari dzīvot arī lēti. Tu vari dzīvot arī lēti un tu vari maksāt pilnīgi normālas summas, jo to, ko mēs maksājam Londonā, par ko, lai tu atļauties tad dzīvot šīs īres maksas, ir... nereālākās. Ja? Nu, tas nav nevienam noslēpums, ka par to, ko mēs maksājam, lai izīrētu istabu, tu Latvijā vari dzīvot vecrīgā tur ujujuj, vai ne, tur kādā dzīvoklī. Bet tā ir tā summa, ko mēs te maksājam, un ne tikai mēs maksājam, bet arī visi pārējie. Un jā, jebkurš cilvēks, kas nāk no citām pilsētām, viņi to rēķinās, ka tev ir jāpārvācās, tev ir jāiedzīvojās, tev ir arī savs ceļš jāiziet, jāiepazīstās, bet loģiski ir bišķīt vieglāk, ka tu esi tomēr vietējais, tu esi anglis, ja tu esi tā kā, tas ir savādāk, tas ir tas pats, kas mums, jā. Nu, es varbūt vairāk varu tā kā sevi, nu, kad es nāku no citas mazākas pilsētas Latvijā, un tu pārvācies uz Rīgu, un ir tāds, kaut kas jauns, un tā kā ir kaut kāds laiks, kamēr tu tur kaut kādu savu krugu, jā, uztaisi, bet tas ir vieglāk, ja tev tā latviešu valoda, un tu dzīvo kā zivs ūdenī, tu visus pēkšņi pazīsti mēneša laikā, tad šeit tev paiet gadi, kamēr tu pazīsti, kurš ir kurš. Bet, nu jā, kaut kā tā. Nu, klausies, Arturas, mēs varbūt varētu šito nedaudz tā kā sākt nobeigt, jo mēs esam jau ļoti iegājuši. Man tev būtu daži jautājumi vēl. Es gribētu varbūt, lai tu pēc savas pieredzes ieteiktu tādā īsā kodolīgā veidā trīs lietas, ko tu ieteiktu jaunajam, kreatīvajam, kurš varbūt, nezinu, no Latvijas, Lietuvas, grib pārvākties uz Londonu vai es jebkurienu citrienu, bet kas būtu šim cilvēkam, ko tu ieteiktu, kas būtu jāsagatavo, vai tas būtu fiziski vai mentāli vai garīgi? Pirmā lieta, protams, ir angļu valoda. Valoda. Jā, kad tu runāsi tādā, ka tu, tev ir jāspēj kā māksliniekam izpaust savas emocijas un vēlams runāt, tā kā nevis nodot informāciju, ka tu eji uz veikalu un ko tu gribi nopirkt un tā tālāk, bet tev ir tomēr, man tā sajūta bija, ka angliski, es teiksim, skatījos filmas un lasīju un tā tālāk, vai ne, bet tad, kad tev ir jārunā, tad, teiksim, tu jau izpaudies, teiksim, kaut kā tur filozofiski un kaut kā psiholoģiski un tu runā par sajūtām un tā tālāk, un tad, kad tev tas pats, tad, kad tev ir pašam sevi kādam ir jāizstāsta vai jāpaskaidro, tu vienkārši, tā ir pavisam cita valoda, nu tā, ka tev ir jāzina tie, tā valoda jāzina ir emocionālāka līmenī, nevis gramatiskā līmenī, vai ne? Jā. Nu tā, kad jo gadās tā, ka tu pateici kaut ko, un tas cilvēks tā kā, nu jā, un tā kā, nu sarot, tur nav tā emocija, nu tā, ka tu ar kaut kādu sajūtu izstāsti kaut ko, un līdz ar to tas ir ļoti svarīgi, kā māksliniekam, izpaust sevi, nu tā, un ja tu aizēji kaut kur tur, teiksim, kaut kāda tur, teiksim, tādā nabadzīgā valodā pastāsti, kas tu tāds pa mākslinieku esi, es zinu, kā tad ir tādas baigās pretrunas, jā, līdz protams. Ar to, protams, angļu valoda un vēlams arī ar tādu izrunu, lai cilvēkiem nevajadzētu piepūlēt ausi, jo teiksim, vakar es atklausījos tur vienu cilvēku, kurš saka nevis sad, bet sad. Yeah. Un tā, kad viņš saka, ka I sad, un tad tu tā kā srotu visu laiku, tā kā, vai piemēram, viņš saka vārdu Tim, tā kā Tims, bet viņš izrunā tā kā team. Tā kā komanda, un cerot, tu dzirdi visu laiku, tā kā tos nedod jūs vienkārši think vai sink, vai ne? Tā kā saka, I sink, nu tu pasaki vienkārši, es līkstu, nevis es domāju, vai ne? Tas ir ļoti daudz, nu tā, tas ir ļoti daudz, un tas ir tā tipiski banāli, bet tā ir, un tev nav jāapgrūtin cits ar to, ka vienkārši tas mērķis kāds ir komunicēt, un ka tu ar cilvēku gribi komunicēt un tā kā atrast kontaktu, un ka tam cilvēkam ar tevi ir viegli runāt, bet tad, kad tu saproti, tad, kad tu
nu, tā kā klausies, un tu visu laiku atini atpakaļ, mēģini atcerēties, ko viņš teica un kāpēc viņš pateica to vārdu, varbūt tas bija cits vārds, ko viņš gribēja pateikt, un tā tālāk, tad tas ir apgrūtinoši, un tā, jo, un ja tu gribi strādāt kaut kādu, teiksim, to darbu, tā kā viesnīcā, celtniecībā vai kaut kādu citu, tam nav nozīmes, bet, ot, ja tu esi radošajā sfērā, zoda padome tam, kas grib radošajā sfērā. Jā. Otrais ir tā mana lielākā mācība, ir tas, ka Latvijā un Lietuvā tas lietas var izdarīt ļoti ātri. Tad, teiksim, ātri tas ir, tu vari uzfilmēt kaut ko, ierakstīt dziesmu, tu vari tā kā aizbraukt kaut kur. Un, teiksim, ja es dzīvoju Rīgas centrā, man vajadzēja aizbraukt, teiksim, uz kino studiju, vai ne? Ak, Dievs, vienkārši jābrauc ar kuru tur autobusu, 21 autobusu. Es arī atceros tādu pieredzi, jā. Saprot, un vai es atbraucu kaut kad pirms gada biju Latvijā un braucu uz kaut kādu konsultāciju tajā mešciemā, un tu paskaties tikai 15 pieturas. Nu, tā kā, un šeit, kad man jābrauc uz filmēšanos naktī, no filmēšanās uz mājām, tu skaties 174 pieturas, un burtis kā nozīmē. Atceries, ka mēs tāds filmējamies. Tu saki, jo, cik lai es ātūvu dzīvoju, es tu parādīju, ka cik tu tālu dzīvo, jā. Pieturas, jā, tas ir 3 stundas vienkārši, nu, tā kā 2,5 stundas es braucu naktī. Un tas padoms ir tā kā, tas ir normāli šeit, kad lietas prasa milzīgu laiku. Nu tā, ka dažreiz vienkārši, ka tev ir tikšanās, man ir bijis tā, ka tev ir tikšanās Londonā, teiksim par kaut kādu tur tēmu vai ne, un tu 2 stundas aizbrauk, 2 stundas tikšanās, 2 stundas atbraukt atpakaļ, un viss tev pagājusi, nu tā kā pa lielam. A Latvijā ir tā, ka tu aizīvi uz darbu, un tu vēl paspēji aizbraukt uz mēģinājumu, vai tu tur nezinu, tur satiec vienu. Vēl arī satikt draugus pa ceļam. Vai tu aizēji no rīta tu aizēji uz sporta klubu. Tu aizīji pastrādā, pusdienu pauzē, tu satiecies kaut kur vietējā centra kafūzī, vai ne, un tad vakarā vēl tu kaut kāds mēģinājums vai cita tikšanās. Šeit tās lietas ir pavisam savādāk notiek, jo tas lietas, kas prasa milzīgu laiku, un arī tas pats ar tām zvanīšanām un e-pastiem, tas nav tā, ka tu tā kā uzraksti e-pastu un tu saņem atbildi, tu nesaņem atbildi. Nu tā kā tas ir saucamais, tie ir tas follow-up, vai ne, ka tev ir tā kā... Jā, visu laiku par sevi ir jāatgādina, nu, tā, jo tā e-pastu gūzmas, ko tu saņem, teiksim, ko cilvēki saņem, ir tavs e-pasts vienkārši noslīdus, tāpēc, ka tev kāds neatbild. Nu, tā. Un līdz ar to tā laika izjūta, pie kā es tagad ļoti strādāju, kad tu atbrauc ar tādu sajūtu, ka tu gribas lietas notiek ātri, un tad es ir panikā, ka tu liekas, ka nekas nenotiek vispār. Un liekas, ka man tam jau sen jau bija jābūt, un tas ir otrais padoms. Vai padomas, vai mierinājums, ja tu atbrauc un tu liekas, ka nekas nepatiek, tad chill, tas ir normāli, visiem tā ir, jā. Un ir trešais? Trešais padomas. Trešais ir tev ir jādzīvo pēc savām vērtībām un pēc savām sajūtām un ja tu jūties tā, ka tev ir jāizbrauc no Latvijas vai jāatbrauc atpakaļ, vai tu gribi šeit dzīvot, vai tu te jūties labi, ir tā, ka jāskatās ar savu galvu, ko tu gribi, un kas ir pareizi, un kas ir tava dzīve, un kādas ir tavas vērtības, un tā, jo nākas saskarties ar to, kad teiksim, mēs no lietuviešu puses, teiksim, tas, ka tie aizbraucēji tiek skatīti, kā tādi, nu, zin kā, nu, es negribu tur teikt, nu, teiksim, valsts nodevēju vai tā tālāk, bet kādam ir darīšana, kāpēc tu brauc projām, kāpēc tu gribi nopelnīt naudu, vai ārstēšanai, vai mājai, vai iekrāt, vai tāpēc, ka tu gribi sajūsties savādāk, vai tā tālāk, tad tā ir tava darīšana, un tev nav nevienam jāatskaitās, tā ir tava dzīve, kā tu gribi, tā tu viņu dzīvo, un neviens cits no malas tev nevar teikt, kā tev būtu jādzīvo, vai cik tev patriotiskam vai nepatriotiskam ir jābūt, jo, teiksim, es esmu tā kā mākslinieciskais tips, vai ne, es tā gribētu domāt, un līdz ar to man vajag tā kā plašas robežas, man vajag iespējas, man vajag satikt cilvēkus, man vajag to daudzkulturālismu, man vajag dažādus viedokļus, dažādu informāciju, un tas ir tas, ko man vajag, tad nav saistīts ar to, ka es mīlu vai nemīlu tēvzemi vai nodod, jā, tas ir tā kā, es gribu piepildīties, savu aicinājumu, tad ar savu aicinājumu iedvesmot ietekmēt cilvēkus, nezinu, apkārt un vai līdzpilsoņus, vai
vai nu, tā, tā ir mana darīšana, tā ir mana dzīve, jā. Jā, āmen. Kaimiņus, jā. Jā, es pilnībā piekrītu. Jā, un tad varbūt, kā tu domā, kur ir tavas mājas? Ko tu saukt par mājām? Mājas ir tur, kur es jūtos labi, jā. Tad tas, tas, tas ir vienlaicīgi. Mājas ir tur, kur esi tu, kur ir atmosfēra tā. Kur es varu pašas pausties, jā, kur es jūtos labi. Un, un zin kā, un tā māju sajūta jau arī mainās par to, kad, kad tad, kad tu esi tīpa mājās, jo, jo redzies Lietuvā, es esmu lietuvietis, un, tā, un līdz ar to es to Lietuvu jau arī pametu, ka es papiesu vidusskolā, un tā, jā, tā var teikt pametu, un es pārvētos uz Latviju, un, ko es gribēju teikt, kad, kad tad, kad tu, teiksim, es biju Latvijā, darbojos ar savam elpas lietam, un vienā brīdī tu saproti, ka tu gribi iet tālāk, jo tava metoda, teiksim, strādā, un tu gribi ar to dalīties ar cilvēkiem, Un, un līdz ar to tu, tu izjūti iekšējo vajadzību braukt projām, nu tā, bet, bet gan jau būs arī vajadzība braukt atpakaļ. Un, un tas, kā, kā es teicu, tā ir mana darīšana, tā nav darīšana, kad, kad, kad nezinu, tu meklē vieglāku maizi vai, vai, vai es nezinu ko, tad es nekādu maizi nemeklēju, es meklēju tā kā, kā es varu izpausties. Un līdz ar to manās mājas tagad ir tur, kur es varu tā kā, tā kā, tā kā piepildīt savu aicinājumu. Jā, es pilnībā piekrītu. Un kā, tu, kā tev šķiet, tavā uztverē pasaule ir tev par lielu vai par mazu? Bija par mazu, un, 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 un tagad viņa liekas tāda, tāda nu, milzīga, jā, kad, kad, kad zin kā, tā kā tu esi no mazas valsts, un tev, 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 tev tā kā Tā kā, teiksim, vislabākais piemērs ir tā kā tāds smieklīgs piemērs, man, man kauns par viņu ir. Tā kā, tā kā es braucu uz, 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 tā kā es braucu uz New Yorku, tur, tur pirms, pirms, pirms 5 gadiem, un es zinu, kā tu skaties kartē, un tā kā, nu jā, tā kā Kīpsala, zinu kā, un tā kā liekas, prieš kā man tur metro, pirkt metro, metro kaut kādas tās, tās biļetes, jā, es varu iziet ar kājumu, jo zinu kā, nu Ipsalas halles līdz televīzijas tornim, tur vai, vai nu, teiksim, te, nu, tur, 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 tur zaķu salē, vai es nezinu, tā kā, nu, tu izdēji, un tur, nu, kā, prieš kā tu tur tramvajas, nu, staigāt ir veselīgi, saprot, un tu atbrauc tur, un tu vienkārši domā, nu, jā, es vēl nepaskatījos uz to mērogu, zin kā. Tieši tā. Līdz ar to, tā kā tas, kas likās, teiksim, Latvijā, teiksim, tu, tev ir kaut kāds kalns, vai ne, un tā kā tu tur, tur, nezinu, tu sāc kaut kādu darbību, Un tad tāva darbībā, tur, teiksim, 2 gados rezultējās, teiksim, nu, teiksim, tas piemērs, teiksim, Latvijā ir kaut kāda jauna dziedātāja, vai ne, teiksim, tur, tur kaut kādas manas studentes, teiksim. Un, un tad paiet 2 gadi, un, un tu jau, tā kā es jau redzu viņas, tā kā, ka viņas jau ir tā kā, tā kā, tā kā jā, dzied, un, un, un tie atpazīstami vārdi tagad, un tā tā. Un, Un tu saproti, ka 2 gados tu vari to izdarīt. Tu vari kļūt atpazīstams 2 gadu laikā Latvijā ar tādu konstantu darbu, tur, tur, tur ierakstīt dziesmiņas. Nu, man pat gribētos teikt, ka pat ātrāk. Nu, tā, ka jā, ja nu, ļoti... Jā, es, es ar tādu labu rezervi paņēmu. Līdz ar to, tā kā, tas ir tas mērogs, tā kā, ko, ko tu tā kā, ko tu tā kā, nu, vat reku tas kalniņš, un tur jāuzbrauc ir 2 gadu laikā, nu tā. Jā. Un liekas, tā kā, nu, protams, to pieredzi pārnes uz to, ka tu atbrauc uz Londonu, un liekas, un tad tu saprot, tā kā, tā kā saprot, nu, tā kā, tas ir tā kā, ja Latvijā tas ir kalniņš, tad šeit tas ir tā, tas ir, tā kā neiespējama virsotne, nu tā. Jā, jā, tā kā, tā kā, tā kā Himalai, nu tā, tie jebkurā, jebkurā sfērā ir Himalai, un, un tad, tad atkal ir tas šoks, tas, tas ko, ko es tevi pirms tam stāstīju, kad, nu jā, kad, nu jā, neviens negaida, un tad tev ir jāfiltrējas iekšā, un, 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 un jānetvorko, un jāmeklē pašam sevi, un kas te ir labi, tas, ka tev ir tā kā jāmeklē pašam savā tā kā personība, un pašam savā tādā, pašizpausmes veids, kas tu tāds esi un ko tu gribi darīt, jo tu redzi, tu te vari būt ļoti specifisks un pelnīt labu naudu ar to. Tu vari būt tā, ka, teiksim, kaut kāds tur, teiksim,
bizīt karšu tur izgatavotājs, un tā arī ir, un ir tādi uzņēmumi, kas specializējas tieši vizīt kartes, nevis kā Latvijā, kad ir tā reklāmas aģentūra, vai ne, un kas ir tā kā drukā, plakātus un to, un paši montē, un paši riež, un jā, visu dara. Šeit ir, tu vari specializēties, un tu vari specializēties kaut kādas skaistumkopšanas lietās, vai aktieriskuma lietās, vai valodas lietās, vai varētu būt arī tas pats kaut kāds valodas kauč, vai ne, kad, un tur ir liels tirgus, visam ir liels tirgus, un tieši otrā, tev vajag specializēties, jā, tev vajag specializēties, un tu tev tā kā, tu domā, nevis par tā, ka, kā teikt, nevis lai tu tā kā izdzīvotu, bet par to, kā va kļūt specifiskākam, un kāds ir tavs aicinājums, un ka ir lietas, kuras tu gribi darīt, un ir lietas, ko tu negribi darīt. Mm-hmm. Un tā vai tu nevarētu darīt, vai tā tālāk. Bet Latvijā tev ir jādara daudz kas, lai tu izdzīvotu. Jā, Latvijā tev jādara viss. Jā. Jā. Tas ir interesanti. Jā. Nu, forši. Nu, klausies, prieks ir tevi parunāties. Jau esam, jau kādā laiciņā ielguši, bet tas viss čika piki. Es domāju, ka mēs ar Turusu noteikti atgriezīsimies pie vēl vienas daļas, jo mēs varam runāt daudz un dikti, un ir tik tiešām ļoti daudz interesanti temati, par kuriem runāt. Mums kā mūziķiem, dziedātājiem, slaš aktieriem, te ir tik daudz ko izpaust. Līdz ar to es domāju, ka būs mums noteikti pār divi, četri. un jā, nu labi, lai tev jauks vakars un tiekamies nākamajā reizē. Jā? Labi!